Pagājušās lekcijas temats bija, atceries, kāds bija? Pirms laulības. Bija kādi jautājumi, kurš redzēja, kurš skatījās un kurš bija klausītājos? Vai tur tiešām ir tā kā pirmajā randiņā visi 14 jautājumi jāizskata, un tad vai nu ir vai nav? Tur bija teikts par pusgada periodu, bet cik lielu daļu no tā viss ir jēga izrunāt jau pašā pirmajā tikšanās reizē? Tas labs jautājums. Tie 14 jautājumi, viņi tas pusgads, kas jāizzina ar obligāti, bet, ja jūs zināt to vīriešu un sieviešu psiholoģiju skaisto, kad sieviete atnākot uz randiņu, viņa jau zinās ļoti sīk un redzēs visus jūs trūkums pirmajā randiņā. Uzreiz redzēs jūs visus trūkums un vispārējais. Un viņi tikai iekšā savā galvā, ko izdarīs, viņi noliks tādu funkciju, vai es varēšu pielāgoties viņam. Viņa uzreiz tādas šaubas radās. Uz sievieti pirmā randiņā šaubas, vai viņa var paļauties, vai viņš ir mans īstais, vai viņš tomēr varēs man materiāli nodrošināt tik daudz jautājumu. Vīrietis tā kā skatās tā uz parametriem, vai atbilst formas manām rokām un vispārējais. Viņš paskatās tā diezgan tieši, viņš paskatās, vai der. Ja vīrietim ir šī enerģijas, enerģija augstāk pacelta, viņš sāk uzdot savādāks jautājumus. Un tad sieviete apmūst, ja viņai nav šajā pašā līmenī enerģija, viņa apmūst, ja vīrietim uzdod. Un jūs nākotnes plāni? Kāda ir jūsu garīgā piederība? Principā, sieviete uzdod šos jautājumus, viņai tas līmenis pirmais ir tā seksuālā čakra, viņa uz apmūsīs, viņa aizbēgs prom. Domās no kāds sektāns vai kaut kas tam līdzīgs. Tur sanāk tā atsijāšanās ļoti ātri notiekās. Ja tik līdz dodos, piemēram, sievietē pāris jautājumus pirmā randiņā, kas principā ir jāuzdod, jūs apzināt, kad vīrietis aiziet uz randiņu, viņam jāsaprot ir, ko viņš grib no sievietes. Ko vīrietis gribētu pirmā randiņa aiziet uz sievieti? Pirmā randiņa aiziet, ko viņš grib no sievietes? Palīdziet man. Ko jūs vīrieši gribat? No vīrieša. Atkarīgs no vīrieša, bet ko jūs pārsvarā gribat vīrieši, kā aiziet pirmā randiņā? Bet atklāt. Tu novērtēji to, kas to lakstu. Tu nezinu, kas ir loksis un ka tā ir roze. Jā, pirmā randiņa, ka vīrietis atnāk, ko viņš grib. Seks, tas vienmēr fonā viņam iet, vīrietis gribot, negribot, tas ir fonā viņam. Ja tā ir vīrišķā daba, tikai red, kurš vīrietis to var savaldīt, un vīrietis, kurš to ir savaldījis, viņš uz randiņa neies. Jo viņš jau satiks savu, viņš jau nemeklēs randiņā mīlestību, viņš jau sākuma sameklēs mīlestību sevi, un tā, ka viņam tas nebūs tā kā randiņš, tas jau būs tā kopā veidošana, uz to mēķiešanu jau. Vīrietis, ko atnāk uz randiņu, viņš meklē savu sievu. Tas ir labākais variants, kāpēc vīrietis iet uz randiņu, viņš meklē savu sievu. Un tad vīrietis arī skatās, kā viņi jāapģēbt. Ja sieviete pirmā randiņā izskatās, pārspīlēt, īsi svārki, tur jau lien viss ārā krūtis, ne? Vīrietis saprot, skaisti, bet vai viņi derēs man kā sieva, jo viņi jau ir pārspīlēt mazliet. Un tad viņš arī skatās, kā sieviete uzvedās pirmā randiņā vispārējais tie sīkumi, ko vīrietis samēr ir iečakot. Vai sieviete uzreiz jautās par naudas makiem un vispārējais. Ir sievietes, kas pat var runāt nemāk randiņos. Viņas ir kaut kādas arī iemācījušās, jau kādas frāzes, kas ir jāpajautā. Pieklājīgi. Pārlieks lūdzu to puķi Dāvidu uz klavierītēm. Viņš ļoti pateicīgs, kas neredz Dievu un man smulsinā to puķīt, jā. Paldies milzīgs. Jā, super. Kas sievietē ir jāredz pirmā randiņā vīrietim? Ko es parasti skaitos? Vai es varu uz randiņiem iet, es nevien? Jāsaka jautājumu, vai jūs iet uz randiņiem? Vēl pirms tam jautājums, kas jums ir randiņš? Kas jums ir randiņš? Sētiem pirmkārt obligāti jāpaskatās, kuriem, jāsaprot, kuriem vīrietis aicinā, cik viņš nopietnas. Par to ļoti, ļoti labi pateikt, uz kuriem vīrietis uzaicinā. Tas viņam arī galvā vīrietis uzaicina, jums ir slēpošana, skaidrs ekstrēmists. Vai viņš ir padažoties, kā viņš māka slēpēm braukāties. Jo tipiskais tas randiņa rāmīts ir restorāns, bet tur ir mierīgi, tur ap divi var trāpīt. Tur nebūs tā, ka pašos garām. Ap divi atnāk un tur sēž ap divi viens runājās. Tāpēc vienmēr jāizvērtē sietē, kur vīrietis aicina un kā viņš izskatās. Viņš atnāk tādās casual drēbēs, tādās vienkāršās drēbēs. Jā, zandals un zeķis, tas ir klasi, bet arī ļoti skaisti izskatās moderni, ja ir pirkstiņa zeķis iekšā. Tagad stilīgi ir viss tas krāsējies un viss tā kā padomā. Šodien mēs ķersimies pie lietu,
kad mums ir attiecības izveidojušās, kad notiekās laulību ceremonija. Mēs parunāsim par vedisko laulības ceremoniju. Viņa saucās Vivaha Jagya, var pierakstīt. Mēs mazliet iziesim cauri pāris punktiem, kā notiekās šī laulība un kāpēc viņa ir tik spēcīga un tik skaista. Kāds ir bijis vispār būs šādām vediskām kāzām? Jā, es kā dalībnieks biju. Jā, izrādās. Rituāli vediskajā kultūrā viņi palīdz laulībām turēties ciešāk. Un viņi iziet ārā šī laulība ceremonija jābūt nenormāli krāšņai. Ir īpaši sievietei. Ja sieviete saka vīrietim, mums pietiks ar pieticīgām kāzām, pilnīgs muļķības. Pilnīgs muļķības. Sievietei vajag kāzas ar visu to skaistāko. Tāpēc, ka viņi precās tikai vienu reizi dzīvē. Ja jūs domājat apprecēt sievieti pa lēto, jums ar pa lēto būs attiecības pēc tam. Kāzām jābūt ir krāšņām un... Tāpēc, ka sievietē jādabū šī samskāra. Atcerieties šo vārdu. Samskāra nozīmē atmiņas iespiedumiem no pagātnes. Tā kā atmiņām jābūt ir, kā bits pasākums milzīgais. Ka viņi vairs nekad negribēs iet prom, bet tas bija tik skaists kaut kas. Bet bija tādas kāzas tur kaut kur Maskavas ielas baznīcā, kaut kur tur, nezinu, tādas vietējiem kaķiem un suņiem lieciniekos, tad arī attiecības būs šādā pašā līmenī. Jo jābūt ļoti spēcīgām atmiņām par šiem kāzām. Kāds ir precējies šeit? Joprojām nav. Bezsvarīgi. Es tomēr būtu. Tā kā, jā. Vivaha Jagyā tur viennozīmīgi ir tā, ka abi dod solījumus, ko viņi darīs. Mēs pēc tam iesim cauri 7 soļiem, ka uz katru soli, ko viņi liek, viņi dod tev kādu solījumu viens otram un apkārtējiem cilvēkiem un ugunim. Vivaha Jagyā jūs pareizi nozīmēties, bet fantastiskas attiecības. Mēs pirms tam runājam, ka pats skaistākais, ko var darīt attiecībās, ka vīrietis iet un prasa atļauju tētim. Tas nozīmē, ka vīrietis ir tiešām kārtīgs vīrietis. Viņš nāk uz pirmo randiņu, viņš tā kā amerikāņu filmās prasa drīkst. Svēto grāvu. Viņš tiešām iet un jautā. Un tad vīrietis, tā kā es jums pirms tam stāstīju, kad sievietei šis pirmais iespējas ir tāds, ka vīrietis ļoti labi sadod pausīm. Pastāstīt to precēs, viņš to mīlēšu. Guļam, bērns, UTT, sēks. Bet, kad viņš aiziet pie tēvam nevar pūst pīlītes acīs. Tāpēc, ka tēvs pats ir kādreiz pūts pīlītes, viņš ir sauoši pa gabošos visus kadrs. Viņi nebūs tik viegli apmuļķot. Viņš vienkārši paskatās tā nākamais. Ko tā sieviete teiks, ka tā mīlestība milzīgā, un viņš tiešām ir mans sapiņu rokers un vispārējais. Tomēr nē. Tāpēc, kad sieviete var neredzēt, ka vīrietis vienkārši viņu var, tiksim tā, iemanipulēt vai izmantot. Tētim priekšā būs ļoti grūtas. Un ja jūs projām jums ir attiecības, jūs neesat iepazīstinājuši ar savu mīļoto cilvēku, dariet to pēc iespējas ātrāk. Ja viņi varēs jums atvērt acis, bet pie nosacījuma jums ir attiecības ar saviem vecākiem. Tas ir tāds liels izsaukums jums jāpaliek blakus, vai jums ir attiecības ar saviem vecākiem. Ja jums nav attiecības ar saviem vecākiem, tad kam jūs vedīsiet, kam jūs atrādīsiet? Draugiem droši vien. Jā, un kā domā, ko draugi parasti dara? Viņi labākie skaneri? Nē, nesevišķi. Tāpēc ir arī, kad tu aizdīsi savu meiteni pie saviem draugiem, viennozīmīgi būs variants tāds, ka viņi spriedīs pēc taviem draugiem par tevīm. Tāpēc vienmēr izvēlēs, kur tu viņu vedīs. Ja tu, piemēram, aizdīsi tev draugu, kaut ja tu pats esi tiešām labs, bet ja tu aizdīsi pie saviem draugiem, tā tad draudzene saprot, ka tie ir tev labākie draugi. Tā tu viņiem biedrojies. Tāpēc vīrietis nekad neved savu sievieti pie draugiem, kas viņu izsmēj, pazemo un aizskar. Tie tikai simniem vārdiem. Ja viņš viņu aizvedīs, sieviete ir pazust cieņa pret savu vīrieti. Sieviete ir jāved uz tādām vietām, kur vīrieti slavē, ciena un godina. Tāpēc, ka sieviete atkal var iemīlēties viņā. Ja viņa aizies uz tādu sabiedrību, kur viņa vīrieti, kā viņa tāds visu cienu un tā rēķinās ar viņu augstu un teiks, wow, ja viņa darbā mīl un ciena, tad, protams, kāpēc mani nemīlēt? Viņš jau ir mīlēts sabiedrībā. Tāpēc ir tas stereotips, kad
Mūsdienu meitenēm patīk, ka godīgām meitenēm klasēm parasti bija draugu bandīti, kas sēž pēdējos solos, pļaudās ar sēmuškām un pārējais, jo viņi ir kaut kas sabiedrībā, bet ilglaicīgā periodā. Ilglaicīgā periodos attiecības viņam neizveidosiet šiem bandītiem. Nu, kas parasti ir blēņdarbi, kas smējās, mēdījās, tur raustīja meitenēm un, nezinu, spļaudījās, visu kaut ko pārējais. Ja kāds puisis, tad mums tāds ir, tad viņam parasti bija klases gudrākā meitene blakus pie sāniem. Un te vai nu viņi mainījās, vai viņš mainījās. Parasti viņš mainījās. Cerams. Kāda vēl izskatās Vahjagas, kāpēc ir šie nozīmīgi šie rituāli? Šie rituāli viņiem ir, viss ir ap 7. Tāpēc, kad 7 šis maģiskais skaitlis, mistiskais. 7 rituāli? Jā, 7 rituāli, viņiem 7 reizes apiet apkārt, 7 dienas viņi staigā ar sasietiem apģērbu gabaliem. Viņiem sasien Sarī un Dotī sasien kopā un 7 dienas jāstaigā, lai viņi pierod. Jā, viņam atvaļinājās. Kāpēc ir vajadzīgas laulības? Un iepriekšējās lekcijas jautājums. Kāpēc ir vajadzīgas laulības? Iesvētība. Jā, varbūt vīrietis ir pieaugt. Kaut kāda daļai, jā. Lai sieviete iegūtu aizsardzību. Lai sieviete iegūtu aizsardzību. Viņai tēvs un brālis var nodrošināt. Bet jā, bet laulībās tur ir viens lielāks bonus, kāpēc viņas vajadzīgs ir. Viņas nav vajadzīgas, lai būtu laime. Tur laime būs maz. Tie, kam bijuši attiecībās ilgāk par 3 gadiem, tie zina, ka tur ir ko darīt. Laulības ir vajadzīgas, lai mazinātu ego savu. Tāpēc, ka tur jūs nekur vairs nevarat likties. Un tur viss ir. Tāpēc, ka laulības vediskajā kultūrā tur nebija vārds šķiršanās. Viņi nezināja, kas ir laulības šķiršanās, tāpēc viņam nepastāja variants, ko šķirties. Nav variants šķiršanās vispārībā. Tāpēc šī ceremonija bija tāda, ka viņi deva zvēras Dievu priekšā un visu klātešošo radinieku, visu, ka viņi nevar šķirties. Jo tik līdz sieviete ir šķīrusies, principā viņa bija viss, viņa ir no sabiedrības izstumta ārā. Un to vecāka reiķinās, tāpēc viņi ļoti rūpīgi izvēlējās savu vietu. Ļoti rūpīgi. Mūsdienās ir tā, seģot, pirmais, kas ir, tu viņu mīli, jā, tu arī mīli, davai. Nu, redziet, bet tāpēc ir, kad mēs jau bērnam vēlam to skaistāko un to mīļāko. Bet mūsdienās tā kā attiecības mums nav ne vecākiem, ne ar vispār cilvēkiem apkārt, un mēs viens otru vienkārši mānam un vedam tādā mazā ilūzijā. Jūs zināt, kāpēc tas ego ir tik grūts un liels katram atsevišķi? Jūs zināt, kāpēc jums tik liels ego katram izaudzis? Kāda iemesla? Es domāju, viņam tendence ir tāda, ja viņi nepieskata, tad viņš ņem un aug. Nu, nav tā, ka ego kādreiz teikšu, ka es tagad bišķi paaugšos, ok, man pietiek. Es tālāk vairs neaugšu. Ego mēs audzinām ar tur, ka mēs nerūpējamies par citiem. Ja mēs tā, ka esam egocentrs vērsti tikai sevīm, kad mēs esam attiecībās, tev gribot, negribot, pēc jāpieņem otrs, ja tu nav ko likties, viss. Beidzās vientuļnieka, kā saka, vecpuļu dzīvi. Iet iekšā vecpuļu dzīvoklī tagad, un pēc tam iet, kad sieviete ir ievākusies. Tur nekas no vecpuļas vairs pārno palicis. Viss, beidzās vecpuļu dzīvi. Viss. Viss mantiņas ir pazudušas, viss slēpes ir ieliks pagarbā iekšā hokeja nos, viss ir sabās iekšā pagarbā. Sieviete ir nolikusi smukas dārza augus, kaut kādas tur kartupeļas sanesos iekšā tāds dīvains rots, kas noteikti mūsu skatījumā nav rots, vīriešu skatījumā. Kaut kādas dīvainas lietas, bet viņas skatījumā tās ir milzīgi skaistas rotas sievietē. Piemēram, vīrietim šis puzurs liekas skaists pirmām kārtām, bet tad, kad viņš sāk maisīties praktiski pa kājām, tad viņš tiks vienkārši pazudīs. Viņš nevar iet, viņš vienkārši karājas istabas vidū bezsakarā, jau zemē griezti, kam viņš ir nepraktisks. Sievietes vesels skaistums ir. Tāpēc, kad attiecībās mēs esam un mēs bežamies ar saviem ego, jūs esat pamanījuši, ka pats skaistākais mirklis, kas notiekās attiecībās, ir strīds. Fantastiski lieta, vai ne? Kad attiecībās strīds ir, viens otrs skatās un skatās, kurš piekāpsies? Tā kā divi tīņi, a ko tu? Mums ir bijuši tāds, a ko tu, pats vainīgs ir?
Tas ir tā divu veči attiecībās lecās. Jā. Viņi vienkārši attiecības jau dīvainā līmenī ir novērtušās, ka 15-gadnieki satikās un mērās kurš kur. Bet tādas attiecības ir, jūs smieties. Es nesen pat redzēju centrālā stacijā, ka virs viens otru grūstā, ko tu? Zinu, ka es sēžu ēd saldējiem, skatās un apdīju grūstos, es domāju, wow! Nu, tas tāds, tiešām, ka tas ir viens otru, es domāju, kā viņi pie bērnu tikušie, kaujoties kaut kā netīšām. Jo, nu, tas bija tāds tiešām divi tādi, kādas attiecības ir. Tiklīdz mēs noliekam to, ka mums būs jāpieņem, vairs nav kur beigt, ka vairs nav šķiršanās, mums ir jāmainās. Mēs piespiežam mainīties. Tāpēc, ka mēs saprotam, ka vairs nav variantu, kur likties. Un mēs izlēmām šo soli iet kopā, ka mēs strādāsim pie ego. Tāpēc mēs sākam strādāt. Mēs sākam viens otram teikt jā. Un kuram principā vienmēr jāpiekāpās strīdos un kurš vienmēr ir vainīgs? Protams, vīrieši. Tāpēc, ka viņam ir saprāts. Sieviete nekad nav vainīga. Lai viņi sasat uz podu, uzspridzinājas māju, vīri saka, jā, es vārdus nepareizi savienoju. Viņai būs daudz vienkāršāk. Vienmēr vīrietis vainīgs, tāpēc, kad sieviete, viņai grūti atzīt ar kļūdas savas. Tāpēc, ka viņi nemāk savas kļūdas labot. Vīrietim kļūdījās, nākamais plāns. Sievietē, viņi tik daudz varianti, kāpēc kļūdījās un jāzvan draudzenēm un hauss. Ja viņi, kad sasip telefonu, viņai tur ir tādas problēmas. Sasip telefonu, un kur iet, un cik, vīrietis uzdeg skoču un staigā tālāk. Viss. Nav problēmas. Vīrietis nerada problēmas, sieviete ir staigājoša problēma. Svētī viņu. Ja vīrietis dzīvo tiešām fantastiski, vienkārši dzīvo, cepa kārtu pēc, vienkārši sēdēja mežā, tur dažiem zeķis, bija dažādas zeķis, pilnīgi tur. Viss bija forši un skaisti. Tiklīdz parādījās sieviete, sākās svētībiņas. Tas neapmierinā, tas neapmierinā. Šitas ir pa garu, tas pa īsu. Šitas nav tādā leņķī, šis nestāv, šis nespīd, pa maz gaismas, pa daudz gaismas. Pa daudz smaržas. Interesants vīrietis tas ir. Vīrietis vienmēr atnāk un saka, saģot, būs ok, nu kur tu pērties? Nu ko ņemties? Davai, miers. Vīrietim vienmēr vajag mieru. Vīrieši jums vienmēr vajag mieru. Tāpēc, ja mēs paskatāmies no lietām, sieviete ir mēnestiņš, kas dod vīrietim mieru. Vīrietis ir saule, kas dod šuguni, kas izpilda. Tāpēc sieviete dod komandas, vīrietis ir izpildītājs. Jo sievietē, principā, vīrietis nav jākomanda, viņa jādod smalku enerģiju komandas sev. Smalku enerģiju sievietes nemāk dot enerģiju, kāpēc? Tāpēc, ka viņas pa večiem pārētušos, ka viņas ir aizvēruši ciet savus kanālus sievišķīgos. Un viņas nemāk izpaust. Sievietes vairs maizi netājas pareizi. Netaisat maizi tik saviem vīriešiem. Pīrādīs, vai māka taisīt? Nu, kūku. Kāpēc netaisa? Tavu taisa? Vat redzi, sievietes mēs zin kā panākt savu jaunās kleitas un rotas lietas. Viņas tikai mīc maizīti un saka kleitu. Saka, lūdzu vīrieti. Un vīrietis nopērk kleitu. Zemapziņā ieliek iekšā, jo grauds ir lielākais enerģijas nesējas atmiņas, graudi. Izmantoju šos gudrības, meitenes, tas nav baigais slepenais modos, visi vecmāmīs jums to pateiks. Par ego sapratās, kāpēc mums attiecības vajadzīgas ir, ja? Vēl viens ieteikums, laulību mērķis kāds ir? Izsakieties, man ļoti interesanti dziļāk, kāds ir laulības mērķis. Mēs esam diezgan jauni visi, tīņi. Kāds ir laulības mērķis? Labi. Ir tā kādā visā mērķis laulāties? Radīt bērnu. Jā, pirmais līmenis, tāpat kā dzīvniekiem. Jā, dzīvnieki, nu kā, viņi arī. Viņi tikai nelieto izsargāšanās līdzekļus. Mēs pat to gribam nogriezt vēl. Vēl kāds variants, kāpēc jūs jālaulājās? Kāpēc jūs salaulājāties? Mēs, kāpēc salaujāmies? Jā. Tā veidas rakstīja. Ka vajadzēja pienākums. Ne? Pienākums. Pēc, kad sabiedrība saka, fantastisks iemesls. Ko dzīvot grēkā? Jā, tas ir augstāk nekā pirmā līmeņa, tas ir kāds otrais, trešais līmenis. Čakarā, kad cilvēks saka, jāprecēs, pēc ka vajag. Bija kopīgi mērķi. Jā, vajag precēties.
Kāds vēl iemesls ir? Mīlestība. Mīlestība. Iztulko. Iztulko vārdu mīlestība. Kas tas ir? Jā, es esmu dumji. Kas ir? Ne jau praktiski. Daudz process praktiski. Aprēķina laulības. Aprēķina laulības, ļoti ekonomisks, jā, ka vienkārši tāpēc, kad izdevīgi kopā būt vienkārši. Komunālais dzīvoklis. Jā, tas ir saules pinuma līmenī, kad vīrietis paskatās izdevīgi. Viņš sakārtos māju, uztaisīs ēst, un man tikai jāatnes naudu ir. Labs bizness, nu. Ja viņš saprot, ka vecums ir pienācis, ka vajag kaut ko, kas mājas attīra vīrietis pamāja. Laikus jau jādomā par to. Jā, tāpēc tas nav tikai tāds mīlestība, iztulkot vārdu mīlestība, pieķeršanās. Kā var iztulkot mīlestību? Tas, kad jāaprecās, bez kā var aizbēgt. Sieviete liek vīrietim aprecēties. Viņš ir aizbēgt. Kas tad tev ir mīlestība? Vai tu man jāstāst, kas ir mīlestība? O, jā! Tu esi precējies ar savu draudzeni? Nē. Tad jums nav mīlestība? Mēs iepazīstamies. Tad jums ir iepazīšanās stadijā. Jā. Tas jau skaisti, redzi. Viens no skaistākām mērķiem, ko saka Vēdas, kāpēc jālaulājās ir. Pirmais, ja laulībās nav bērni, tās nav laulības. Tas domās, lai radītu pēcnācējus. Otrais, lai viens otram palīdzētu un vīrietis uzņemtos atbildību par sievieti. Lai vīrietis varētu garīgi pilnveidoties šajā dzīvē, viņam ir jāuzņemās atbildība par sievieti. Viņam jāuzņemās atbildība par kaut ko ir. Ja vīrietis nav uzņēmies atbildību par kaut ko savā dzīvē, viņš vienkārši tāds ir. Ai, jā, nu, skaista dzīve, nu tā. Viņš ir neatkarīgs. Neatkarīgs vīrietis nekur neauga. Viņam nav kur saknes savas ielēst, viņš ir koks. Viņam vajag ielēst kaut kur savas saknes, viņam vajag nostabādāt, ka viņam kaut kas jādara ir. Kaut kas liels, tāpēc vīrietis neaug. Viņam nav kur tiekties, viņam nav dzīvē mērķis. Vīrietis, kā viņam obligāti ir jābūt atbildībai par kaut ko. Un viņš uzņemās atbildību par ko? Par sievieti un savu bērnu. Bet kāda atbildība? Vedās teikts, lai viņi abi garīgi pieaugtu. Viņš garīgi ved tuvāk Dievam augstākai apziņai. Tas ir ļoti svarīgs mērķis, kamēr atcerieties. Ja jūs gribat būt kopā, jums vienmēr jābūt ir garīgam mērķim, kas jūs saista. Tāpēc, ka tas padarīs jūs savus divus labākus. Un sievietei no pirmās dienas ir jāmācās viena lieta. Laulības mērķis ir, lai vīrietis iemīlētu visu pasauli. Nevis tikai savu sievieti, un sievieti saka, nelūru uz to koku, esmu šeit, nelūru uz puķiem, esmu šeit. Jo viņa ir egocentriski ļoti sievieti, viņa gribās tikai vīrietis lūkojas uz viņu. Bet mērķis ir tāds, kad sievieti un vīrietis viņi sanāk kopā, ka viņi iemīl visu, kas apkārt ir. Visus cilvēkus iemīlēt. Tikai viens nosacījums ir. Mīliet visus, tikai ne pretējo dzimumu. Ja sieviete ir, tad mīl tikai vienu vīrieti, tas ir savu vīrieti. Pārējie vīrieši cieņa, bet man ir savs vīrietis. Es jūs mīlu kā brāļus un kā tēvas. Vīrietis skatās uz savām sievietēm, ja no viņas sievu kā uz mātu un kā uz māsu. Ļoti labi palīdz seksuālu enerģiju savaldīt. Ja vīriešiem tiešām ir problēmas, kā man, varbūt kādam vēl ir nav vairāk. Man ir ļoti daudz. Tāpēc, principā, paskaties uz sievieti, tā tik man māte ir. Un viss, un to māte neko negrib vairs darīt. Galvā kāds domas tur bija tāds no trīsstūrīšu filmām, viss pazud. Māte, tu neko negrib darīt. Ļoti labi prakstā ir. Vai māsa, paskaties māsa, vēl vai māsa, Cik daudz māsa un to māsām neko negrib darīt. Saprotiet? Tas ļoti, ļoti palīdz, tāpēc arī, kas sarunājās, kad garīgie brāļi man sanās, un mēs saka, ka sveiki, krieviski teikts, matuška, viņi saka, matuška. Matuška latviski īsti nevar iztulkot, tā kā māte, bet ne māte, bet tāda, kas rūpējās. Mātišķīga. Kas mātišķi tāds, mātes jūtas, ka viņa tomēr māte būs kaut kāda, jo katrs sieviete principā būs māte. Ja sieviete nebūs māte, viņai būs daudz kaķi vai liels dārs vai kas tam līdzīgs. Bet viņai par kaut ko ir jārūpējās, kaut kam jādod šī mīlestība. Ja sieviete kaut kam nedod šo mīlestību, viņa vienkārši pūšās savu mīlestību, zin tā. Viņai nav ko mīlestību likt. Sieviete jādod kādam savu mīlestību. Viņai ir tik daudz viņa iekšā pēc viņa mēnestiņa, spīdīgs un jādod mīlestību, ir jārūpējās.
Vīrietim, kas ir izpildu direktors? Davai, dod man uzdevumu dzīvē, kas man jādara, jāskāl mogu, davai. Dod man, ko darīt. Vīrietis nevar sēdēt un dot sievietei mīlestību. Viņš pat nezina, kas mīlestība, viņam tā ir milzīga ezotērika. Viņš dod kaut ko, viņš saskalīt malku iekurunāt, Brīžam arī kā viņi jūtas, ja tu sastrīdies ar mīļo to cilvēku, ko vīrietis saka, viņš ēd uz veikalu, nopērk puķis un nopērk saldumus atnāk. Viņš nezina, ko citu var darīt. Viņš labi sēž uz ceigaliem. Piedod man. Sieviete to redz, viņa jūt, ka nav patiesa. Viņa jūt, ka nav tas Wi-Fi saslēdzies. Tāpēc viņa saka, nē, tas nav no sirds. Vīrietis atnes kaut kā dāvanu, Vērtējiet, vienmēr dāvanās vīriešu piedošanas. Viņam pateiks dāvināt kaut ko lielu un skaistu. Pēc ilgāka laika jau tu atnes puķis tā, ko tu sastrādāji. Jā, tas jau, es nemāku dāvināt sievietēm puķis, pēc kādu laiku uzdāvinās, ja būs tāds liels jautājums. Nu, what's wrong? Es nezinu. Arī, kad sanākam mēs kopā, lai veidot, kā viņš ar šo kopītisko dzīvi, mums vienmēr jāsaprot to, ka, ja kaut kas notiks, ja šis cilvēks nepazudīs, jo esat arī zīmīlējušies. Kāda ir sajūta? Ka jūs kādu mīlat. Milzīgi laime pareizi, bet iedomājieties, ja jūs mīlat 100 cilvēkus. Kāda jums laime ir? 100-kārša. 100-kārši vairāk. Iedomājieties, jūs iet vienkārši un lidojat pa ielu. Vienkārši laimes sajūta ir milzīga. Tāpēc centieties iemīlēt visus. Centieties sēdēt lekcijā un iemīlēties visos cilvēkos. Tad superīgi cilvēki, vienkārši wow! Un tu vienkārši sajūsmājies. Un tev visiem stāst, kā fantastisks cilvēki. Redz šo sētnieku, es pat viņu nepazīstu, bet viņš ir fantastisks. Ej un iepazīsties. Labi, būtu man jukuši situācija no malas, un tev visu dienu paies tikai iepazīstoties un iemīloties. Bet tas ir kā jums sirds. Es paši redzēju, kādam pēc laika būs, kādam sirds būs milzīgi. Jums vairs nebūs vieta krūtīs. Jūs tik līdz ieraudzīsiet cilvēku, un viņš šeit jau kā pārā pa muti, viņa tik liela ir izaugusi. Jums nebūs vietas, jūs viss vienkārši mīlēsiet. Kad jums pēdējo reizi kaklā kunkulis ieķērās? Ziniet, kuklā saka, kad ir tik laba sajūta, ka jūs tā... Nekad... Ziniet, tāda sajūta ir. Es varu saka, sirds kaklā kāp, jā? Ir bijusi tādas situācijas, mums pēdējā nedēļas laikā jums? Katru dienu atradziet. Viņam ir liels sirds, viņš ir uzmanaties. Redziet, turiet viņu šeit kaut kur. Lai būtu šī tiešām mīlestība, ka es tiešām runātu no sirds, ka viņi nāk. Ciemos jums. Tagad mēs liksim soļus, ko sauc Vahajāgā, ir tādi 7 soļi. Pirmais solis, ko mēs liekam attiecībās, ko mēs apdivu dodam tā kā solim, tev nevajag pierakstīt, jā? Nē, es domāju, ka šim nevajag, jo ir cilvēki, kas vienkārši, viņi saka, es made in internet. Tā kā pirmais solis viennozīmīgi ir ļoti fantastisks, lai būtu uzplaukums. Viņi liek šo pirmo soli attiecībās un saka, lai būtu uzplaukums viņa sola. Ko tas nozīmē, lai būtu uzplaukums attiecībās? Tas nozīmē, ka vīrietis, viņš saka, es gādāšu par ģimeni, es gādāšu viņš godīgi strādās, un viss līdzekļus, kas viņam būs, viņš izmantos, lai pasauli padarītu labāk. Tā būs viņam uzplaukums attiecībās, ka viņš šo naudu izmantos, lai pasauli padarītu labāk. Jo tik līdz pateiks ģimeni padarīt labāk, sev tāds smird pēc ego. Jūtat? Sev tād gaisā bija tāds dīvains maržs, ka pasaka, ka es rūpēšos tikai par savu ģimeni, jo viņš apkārtējos neredzēs, a ģimeni no tā cietīs. Otrais solis, lai iegūtu zemi un īpašumu, otro soliņu spēr. Ģimenei vienmēr jābūt telpai un savai zemē. Kur mūsu ģimenes saknes ir nākušas. Vai jums ir tādas ģimenes sēta, kā zemnieki saka tur, kas ir saglabājušās tur
vismaz 20 gadus, vismaz dzīvoklis, vismaz kādas saknes. Ja nav, jā, dažiem ir vismaz kaut kas, ja nav māja, tad vismaz kaut kas ir, tāpēc, ka tas ir, jā, kad, un ģimenēs ir ļoti svarīgi, kad ir telpa un zeme. Tāpēc, kad ja nebūs sievietēm pamats zem kājām, viņiem būs ļoti grūti atrasties šajā telpā. Viņiem vajag obligāti telpu, kas zina, ka viņiem būs un pastāvēs. Ja sieviete nav telpas, viņi vienkārši nevar veidot attiecības. Viņiem ļoti grūti veidot. Tāpēc sievietēm, principā, viens no pirmajiem jautājumiem, jūs izjautāties vietas, kur tu dzīvo. Kurā? Pirmā stāva, otrā stāvā gula? Čak ne, man vienas tam dzīvoklis. Labi. Okay. Nākamais, jā. Saprot, tas ir pilnīgi normāls jautājums, tāpēc, ka viņi jau, kad aiziet pie vīrieta dzīvokļu, viņi aiziet skanē. Man istaba, tā, te mēs pārtaisam guļam istabu. Viņi paskatās, plānojam, kāds būs viņai plānojams. Jo to, ko vīrietis ir izdomājis, tas nav svarīgi. Pareiz meitenes. Jo to visu var pārbīdīt. Viņi paskatījusies, remontējam dzīvokļus, viņi zina, ka viss sienas ar Eģiptes var pārtaisīt. To viņi zina, ka visu var pārtaisīt. Jo viņi tikai vienu frāzi dzird, jā, remontējam dzīvokļus, visu ar mēru var pārtaisīt. Viņi saka, jā, der. Šis man nepatīk. Vīrs, tas nav bīdāms. Var, es dzirdēju raidījumā, ka visu var remontēt. Viss ir pārtaisīt. Tā kā domā. Viss. Ļoti vienkārši, tāpēc viņiem mēr svarīgi telpi. Tāpat, ja jūs gribat telpu, vienmēr, kad jūs esat gatavi attiecībās, vienmēr jau paskatieties telpā, vai jums būs vieta bērnam šajā telpā. Vai jums šajā telpā ir vieta bērnam? Vai šajā telpā jums ir vieta sievietei? Jo sievietei nevajag, piemēram, viņiem vajag guļamistabu, viņiem vajag telpu, bet viņiem vajag telpu vēl sev. Virtuve, vans istabu, viņiem vajag vēl kaut kādu telpiņu, kur var paslēpties, ka viņi dusmojās. Jā, un ja vans istabai nav durvis, jūs arī cietīsiet vīrieši. Sievietē vajag durvis, ko sist. Kā ties garām metīt tev kaut kā? Sievietē vajag, ko durvis sist. Viņai vajag, kā viņš ko nomest zemē. Vienmēr reiķināties to, ka sievietē durvis palīdz. Jūs pat varat pamēģināt meitenes nesīs durvis. Un tas ir vienkārši jūs nevarat izdarīt. Tiešām, kad emocijas daudz ir sakāpuši. Tu tā, durvis tak nav vainīgas. Vīrietis ir vainīgs. Nenormāli grūti ir. Tāpēc, kad arī vīriešiem jāsaprot. Durvis stāv jau, viss ir cietuši jau. Jo vienmēr reiķināt to, ka sieviete, viņa nepamanīs, ka tās ir stikla durvis, ka viņa būs dusmīga. Viņi nepamanīs, jo viņām ir viena lieta, sievietēm ir tik daudz emocijas, kā emocijas ir izrādīt. Kaut ko, vai milzīgi rupju vārdu, to, kad viss pagalms vienkārši uzsprākst to rupjo vārdu, un tad padomā ārprāt, tas jau bija pat traki, bet es pateicu, ko tiešām, ka tā tam jābūt. Jo sieviete neredz, ka tas ir stikla durvis. Viņa sitīs tāpat kā parastās, jo emocijas ir. Tāpat, kad sieviete ir jāļaus sist durvis. Ja jūs neļausiet sievietē sist durvis, ko viņa sitīs? Viņa sitīs jūs ko? Smalkā formātā. Viņa paņems mazinā gvīlīt un zāģēs jums. Tas ir tik sāpīgi vīrieši, jums tas ir noticies kādreiz. Viņa neko nesaka, tikai saka, man zāģē. Un kā jau nekrīt nos 1. gadā, 2., 3. gadā. Viņa turpinās zāģēt un tikai skatās. Tie vēl nesaprot, vai ne? Jūs, ko nesaprot? Pa ko iet runa? Nekas. Un zāģē. Viņi padauz durvis mazliet, viņi ļoti ātri izlādījās. Viņi uzreiz labāk ir. Ja sieviete pārāk dusmojās daudz, pazvaniet draudziniem un atnāk. Padalīt durvis un pasmieties, cik viss tad jāpārtais jauns dizains, tie dzīvokļi un viss. Viņa aizmirsīs par to, ka jūs tik slikts. Ļaujiet viņu aizmirsties ļoti ātri. Sievietēm ir jānomaina ir fons. Zini, tā kā tas aplikācijas fiks jānomaina ir. Jo viņai ļoti ātri tas nomainīsies. Viņa nav tā, ka vīrietis ieciklējās, viņš tāds ilgi par šiem meditīvā stāvoklī. Aizdomāties tā, varbūt tiešām. Jo, ka vīrieši senāk kopā, viņiem tāds smieklīgs netikums, viņi saka, bet vai tu esi laimīgs? Te vīrietis nedēļ domā, es esmu laimīgs, es neesmu. Bet viņš nav tā, ka viņš ļoti skaidrs saka to visām draudzinēm, kā meitenes reiz, vai es izskatos laimīga? Viņš saka, jā, nākamais jautājums. Vīrietis ļoti dzīvi, ka viņam pasaka tādas dzīves jautājumus, viņam ir ilgi domāt, bet vai es tiešām esmu? Tad viņš skatās uz savu dzīvi, uz apkārtējiem.
Un taču pēc nedēļas 50 draugam pateiks, zini, jā. Un draugs saka, es jau tā domāju. Viņiem tas ir tāds pamatīgāks kaut kas. Viņiem visi šie garīgi jautājumi iet ļoti pamatīgi. Tāpēc sievietes ar ļoti daudz reģistrācijas reliģiskos virzienos. Sievietes pilns viņām ir. Viņš aiziet, pie aizskien, pie mums uz tēmu palēt, Sārī, tas ir daudz krāsīns, labais. Man kultūra, jā. Krišnei labi, tur budisti labi, O, kristieši ne depresīvie. Man vakar, tu pat nevar rozā uzvilkt. Es tu neiešu. Vīrietim tas nedara. Šāds arguments vīrietim nebūs iemesls, lai iet uz baznīcu, iestātos kādā kultūrā, kaut kādās sievietēm, ļoti vienam lietām būs. Daudz ēdienas, fantastiski. Vīrietis sāk ar lēnām iet uz to pusi, uz to klosteru pusi, viņš lēnām var iet jau. Viņš saka, ēdienas, nu kā, man tak mājās nav kas tās, viņš sēž un ēd. Attiecības ēdienas, nekur nejauciet man iekšā. Ēdienas, es un ēdienas. Viss. Pārējais, es un ēdienas. Garšīgi tā esat ēst. Tas man patīk, ko Zīles prasa cilvēkiem. Kas jums patīk, vēdiskā kultūra? Ēdienas. Es kaut kas vēl. Tu man nejauc iekšā. Es tikai pēdienu, es tikai pirms uz kafēnītes. Viss. Nekādas grāmatiņas, nekāda tevi smaržkociņa, tā aizdomīgie ēdienas. Viss viņš tāds zēd, viņš tā, pirmā tā iedvesa milzīgi ir, jums tāds ēdiens ir, grāmatiņa, paga, es pa ēdienu runāju, es vienmēr tā patīk, viņa tā, paga, tikai pa ēdienu iet runa pagaidām. Tas ir tas sievietēm uzreiz tur ēdienu, un jums vēl kaut kas ir, jā, jums vēl tur pasākumi kaut kādi, un jūs dejojat, grāmatas jums arī pa tām visām karmām, jā. Viņš saka, jā, lūdzu, ja, paldies! Vīrietis šitādām lietām nepavilksiet. Viņiem ir jābūt tā, nocim uz paēst. Dabāj, sit 5. Sievietēm ir tik sentimentāli lietām atpaukt, tāpēc, ka viņām ir šis sentiments. Un viņam tas dabiski izskatās. Ja vīrietis ir sentimentāls, kāds viņš izskatās? Raudulīgs dzīvnieks. Jā. Neiet. Lietus līst, akraini. Grūti, viņam ir savādāk mazliet. Bet tas nav slikai vīrietis emocionāls. Tas ir ļoti labi, bet viņš emocionāls, viņam būs ļoti grūti pildīt tos solījumus. Viņš nevarēs, attiecīgā laikā viņš nevarēs pieņemt lēmumus, tāpēc, ka būs tik daudz emocijas. Iemēs, kaudzēm emocijas ir. Brauc ar mašīnu apkārt, tik daudz, kas notiekās, viņš nevar pabraukt ar mašīnu. Jo kā sievietes brauc ar mašīnu, tas ir nenormāls, kas ir. Jums jau liekas, ka tie ir mīti, bet, kad viņas brauc, esam sēdējis blakus, esam klausies, kā viņi uztraucās, un viss tas tik daudz ir. Viņi tādā veču lomā, tad viņi vienkārši pīp, pabīdies, drusdo gāzi, bet tā jau vairs no sievieti. Jo sieviete brauc ar mašīnu, viņa piesauc vīrišķo enerģiju. Viņā zūd mēnesi enerģija, viņš dziest. Tāpēc, ka tur jāpieņems tā lēmumu, un tur tāds bardaks notiekās. Un viņi tiek smalki, vienkārši degradēta sieviete. Tāpēc sievietēm mašīna nav jābrauc. Viņas ir princeses. Princesēm brauc pakaļ. Ja princese nebrauc ar autobusu. Princese nevar braukt, viņa pat pasaka, ka es ar autobusu nevar braukt. Man liekas, man tur visi vīrieši grāmstās apkārt. Jā, un viss. Un vīrietis tur saka, nu okei, es tā braucu pakaļ tur grāmstās, un kurēs es biju? Zin kā viņš uzreiz tāds. Jā, kurš tur bija tas grāmstekos, pa mutuņu uzreiz. Ja viņš uzreiz, kā viņš paskatījās, kāds grāmstījās, gar man mantu nesamaksāja. Pa mutu nedabūju manīm. Tas ir vīrietis, un tā sievietēm jāparāda šos tas. Mācieties. Tas beigas skaisti izskatās, no malas paskaties. Kāds viņš nav, ka vīrietis atnes mazu konfetīti. Cik mīļi. Ja būtu kāda normāls, viņš saka, ko? Čo tak mālā? Kas tā pa dāvani ir bārbeli? Forš dāvani. Viss. Nākamais solis. Lai iegūtu dzīves enerģiju, viņi spēr šos soļus apkārt viens otram. Lai iegūtu dzīves enerģiju. Dzīves enerģiju cilvēks gūst no kurienes? No turien, kur ir enerģija. Enerģija, kur ir attiecībās, starp cilvēkiem, starp dabu. Un cilvēks fantastiski enerģiju iegūst kalpojot Dievam. Ja kāds mācās kalpot Dievam fantastiski enerģiju, ja jūs brīžiem jūs neko nesaprotat.
Tad viņam patika vai nepatika. Tad viņš ir apmierināts vai nav. Sievai nopirkt dāvanu, nu skaidrs, viņa ir laimīga. Bet vai Dievs ir laimīgs? Dievs ir laimīgs, ka ģimene ir laimīga, jūs to zināt? Pēc, ka tu esi saprats pašas pamats. Ja ģimene ir nelaimīga, ticiet man, viņi neļaus mums domāt par Dievu. Ja sieva un bērns ir nelaimīgs, pamēģiniet vīrieši kādreiz paskaitīt lūkšanas vai padomāt par Dievu. Bērns bļauj ausī, es gribu Monster High, sieva bļauj, es gribu Mercedes, raujies otru ausi, pamēģiniet. Bet jūs esat mierīgi, sievietēm esat, bērniem esat devuši šo skaistumu, tas būs ļoti vienkārši. Tāpēc, ka viņš netraucē. Tēvs meditē, pēc tam būs dāvanas. Viņš zina, ka pēc kam aiztikt. Vīrieti, ja viņam tas ir viņa harmonija. Ja mēs viņu bīdīsim, nebūs tās. Viņam ir tāds sapratni tāda, ka vīrietim obligāti ir jādod šis laiks apgaroties. Kur vīrietis apgarojās? Atcerieties sievietes, vīrietis neapgarojās mājās. Viņš no sievietes un bērniem nevar apgaroties. Viņš uzņemās atbildību. Vīrietis apgarojās ārpus mājas. Sieviete apgarojās atkal mājās. Tāpēc, ka sievietei jārūpējās ir par apkārtni, par vidi. Un sievietei principā pietiek ar savu vīru tikai. Es zinu, ir tādas sievietes, kas viņai nav ne draudzens, ne draugi, ir tikai vīrs un bērns. Viss! Nekas cits nav. Un tad es skatās uz dārgo vīru un saka, tev ar maniem nepietiek? Kāpēc tu ārā no mājas? Nu, kāpēc? Jūtiet, kā sāk? Egoisms sāk smaržot attiecībās. Vīrietis vajag uzmanību vīrietim obligāti no malas, no sabiedrības, no čomiem, no citām sievietēm mazliet. Viņš ziniet, ka vīrietim pasaka, kāda sieviete pasaka, cik viņš šmuks, viņš uzreiz tur, vienkārši, wow! Vienalga viņš ir attiecībās, nav viņš uzreiz, kāds viņš īsti. Atcerieties, limuzīni Jāņa nakts krāsās, bija tas, kā viņu sauc? Eriks, vai kāds ir vārds aizmirs? Ulda Dums, kas bija, ko viņam tā lāsmīja pateica, oļaļā, viņš vienkārši uzplauka nabaga vīrietis, vienkārši, viss. Es sapratu, cik vienkārši vīrietim un viņš atnāk uz mājām, viņš par to sievieti aizmirs, bet šī enerģija, ka viņš atnāk mājā, ir milzīga. Jo kāds ir kaut kur pateicis, viņš ir dzirdējis, ka viņam ir milzīgi muskuļi. Viņš iesaka, kurējiem muskuļi? Kādu muskuļi? Jā, tev īsmā jāsaka, jā, tikai viens pamanīja. Visiem jāzina ir. Sapratot šo ideju, kad vīrietis gūst enerģiju ārpus mājas, viņam vajag uzslāvu, viņam vajag, ka viņa papajā kāds pa galvu, ka šeit pasaka, tu esi lielisks. Sieva pateiks lielisks, viņš saka, tev citam nav kam teikt lielisks. Bērni var pateikt lielisks, bet viss, kam to var pateikt. Ārpusē vīrietim ir sacensības, adrenalīns, un viņš tur pilnveidojās, garīgojās. Tāpat kā vīrietim vienmēr sievietes ļaujiet vīrietim iet uz šiem garīgiem dīvainiem semināriem, uz garīgām dīvainām vietām. Jo vīrietim enerģija ceļās uz augšu. Viņš no dzīvnieku ceļās uz augšu. Ļaujiet viņam lūdzu. Lai viņš tiešām iet un kaut ko tur ezotērisku domā, viņš neko nesaprot, viņš atnāk mājās, sēž, kasa galvu, es neko nesaprotu. Ļaujiet. Jo vienīgais, par ko viņš domāja, kas ir māja un gulēt. Tā viņš vēl kaut ko aizdomāsies par trešo. Nedomāju, ka tas ir slikti, jo enerģiju jūs arī saņemsiet, saprotiet? Viņš mazāk jums uzmāksies. Mazāk stāsties savas pasakas, kā viņš pasauli izglābis ar 10 eiro. Ļaujiet viņam. Lai viņš gūst šo enerģiju. 4. solis. Lai visa dzīve būtu laimīga. Viņš spēr 4. soli, viens otram viņa apkārt spēr. Lai cilvēks saprastu un būtu laimīgs, viņam jāsaprot ir, ka no viņa nav atkarīgs īsts laimes stāvoklis. Kad viņš nevar pateikt, padara man laimīgi. Pie Tamālijā saka, padara man laimīgi. Viņš pie koku un tomātiem saka, padara to ar man laimīgi. Nedarbojās šī pavēles izteiksme, nedarbojās ne dabā, nekur.
laime rodās no savstarpējām apmaiņām. Mēs esam pamanījuši, ka notiekās šī plūsma, vibrācija. Viens otram kaut ko dod un kaut ko saņem pretī. Ir šie 6 veidi attiecības starp cilvēkiem, jūs ziniet, dod dāvans, pieņem dāvans, atvērt sirdi, dalīties, tad bija dot ēdienu un pieņemt ēdienu. Šādi var būt attiecības, šas ir labākās attiecības, jo starp draugiem īstenībā ir šāda veida attiecības. Viņš atnāk, viņš reiz, draugs, ēdīsi? Draugs saka, jā, draugs, bet man arī līdzi mīlestība. Draugs saka, o, tev nav zeķis, lūdzu zeķis, viņš ir pat mani cepura. Tas ir attiecības, un tur jau ir šī laimes sajūta, pēc, ka viņi ir laimīgi, ka viņi satiekās un nekad nebūs agresīvi. Un viņi, ka viņiem būs slikta situācija, viņi nāks un dalīsies ar šiem emocijām, viņi nāk un dalīsies, brāl, man ir dimbā. Čak nekas, daudz dimbas apkārt ir. Viss kārtībā, dzīvojam, viņiem paēd un viss aizmirstās atkal. Šis ir tās attiecības, kādas cilvēkiem savā starpā ir, jo viņas nav attiecības, ar ko būvēt, tas arī briesmīgi ir. Ja es paskatīsies savā dzīvē, jums ir tāds draugs, ar kur jūs ir šīs šādas attiecības, ka jūs viņam dodat dāvans, negaidot pretī. Tāpēc, ka jums vienkārši viņš ir draugs un jūs viņam gribat, lai viņam būtu labi. Ir tāds draugs? Draudzens. Ir jums tāds draudzens, meitenes? Pameklēt, vai jums... Kad jūs tiešām jūs ieraugat fantastisku lietu veiklā, jūs neskatāties cenu, jūs sakat spērku, ja manā draudzenietis patīk. Meitenes ir tā? Jums ir tā draudzene? Ir. Vīriešiem ir tāds draugs, ka jūs paskaties superīgi lāpsta. Jāpērk. Draugs draugam patīk bez brīdītiem brīvdienās. Ir tāds draugs? Jā. Super. Apsveic. Tāpēc, ka tas draugs ar nekad tev neko nežēlās. Jo draugi nozīmē to, ka viens otram neko nežēlo, jo tie draugi. Draugi ir jūs bagātība, jūs ziniet. Tāpēc, ka tik, kad jums būs dimbā, viņi noteikti jums nāks palīgā. Jūs varat sačkrēt visas attiecības ar draugiem. Un jūs esat nenormāli bagāts, bet jums neviens nenāks palīgā, kaut tas būs 100 000 kilogramu zelts. Kurš jums palīdzēs pārnēsāt? Es jums stāstīju šo stāstu. Man liekas vienā lekcijā, bet jums atkārtošana zināšana māte. Viens valdnieks pie viena valdnieka dārzā noķēra vienu zagli, un šo zagli aizved pie valdnieka un saka, viņš zog. Viņš saka, es to apžēlošos, viņš saka, ej prom no man karaļvalstu, vairs nekad neparādies šeit. Tas zaglas arī nebija duraks. Dumšs nebija. Tik tēju. Kā tu zināji? Paskaties tos. Nē, es paņemu, ūdens arī labs paņemšu krūzi. Jā, krūzītis šeit ir. Tu bādi tur, jo paskatījā pētī situāciju. Vīrietis vienmēr izpēr situāciju, praktiski. Tā tik soļi pa soļiem. Viņš jautāja šo jautājumu tam karalim. Karalis viņu gribēja izdzīt ārā no karaļvalsts, viņš uzdeva jautājumu. Tu zini, karali, tu esi varenāks nekā Dievs. Tas valdnieks saka, interesanti paskaidro, kāpēc. Tu zini, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs nevar nevienu bērnu izdzīt no savu karaļvalsts. A tu vari. Tu esi varenāks nekā Dievs. Jūs sapratāt šo stāstu? Jo tik līdz ir zeme, un viņa ir izdzīts, nozīmē, karalis izmet ārā viņu. Bet Dievam nav tāda vieta, no kur viņš ir izmest ārā, jo viss ir viņa zeme. Un tas karalis varenāks nekā Dievs. Un karalis teiks, tu esi gudrs, tu būsi mans padomnieks. Tās ir dzīves gudrības. Es vienmēr atceroties, ka dzīvē viss pārbaudīs ar jūsu draugiem, ar jūsu gudrībām, jo draugs ir dārgakmens. Un ar draugu vienmēr ir, viņš vienmēr būs. Tāpat kā attiecībām ir jāsākās ar vienu lietu, ar draudzību. Un jābeidzās ir ar draudzību. To es arī pierakstīt. Sākums draudzība, beigas draudzība. Nē, tas ir komentārs. Pie būt laimīgam dzīvē. Attiecībām jāsākās ar draudzību. Kā tas izskatās? Tas nav 5. Šis bija 4. bet šis ir apakšpunkts. Tas nav nākamais līmenis. Tas ir apakšpunkts A, B, C. Kad attiecības sākās ar draudzību, beidzās ar draudzību. Kā tas izskatās vediskā kultūrā? Tas izskatās tā, kad abi satiekās. Viņi ir draugi, jo tikai starp draugiem ir milzīga cieņa. Starp laulātiem cieņa ir tāda interesantāka mazliet. Ar starp draugiem jābūt cieņai, ja viens otru respektē.
izrāda šīs sapratnes un pieņem viens otru viedokli. Kad attiecībās ir, tad nu savādāk ir. Jo tur ir tā, ka tikai pasaka kaut ko ne tā, tur ir uzreiz ambīcijas, tu atceries vēl to un atceries vēl to vispārībā, to mēr man nospied vīrieti. Man nav ko vispār teikt, tu man nospied. Es klausījos lekcijas, kur sievietē jāvar viss pašai ir. Beidzot es sapratu, ka tu man nospied un zem man stūrī. Vīrietis saka, es tikai pateicu, ka varbūt, nomazgāt raukus vienreiz nedēļā. Saprotu, tas variants tāds, ka mums jāsaprot to, kas tas tāds ir. Un draudzība nozīmē to, ka, ja draudzība nebūs, mums nebūs cieņas. Un nebūs cieņa, mēs attiecības nevarēsim uztaisīt. Jo mīlestība un attiecības sākās no vārda cienīt. Jums var nebūt mīlestība, bet jums ir cieņa, jūs izvilksiet. Ja mīlestība tik pārējoši, tiem, kam attiecības tie zina, pagāja gads, mīlestība, kur pazud? Tad viņi fiks kaut ko cenšās atrast to mīlestību un krāt. Kur ir? Atceries, kā kādreiz bija? Tik skaisti bija. Mēs tā bučojāmies, stundām ilgi. Tagad mēs, izmēr kā zobus, gulēt. Nav vairs nekas. Tāpēc, ka mīlestība pāries, jūs nestrādāsiet. Mīlestība vienmēr jāatjauno. Mīlestība nav tā iemīlējos, apprecējamies, viss vairs neko nedarīt. Aizmirstiet. Mīlestība nozīmē vienmēr jāņem piešķīt apakā kurps. Jāstrādā pie mīlestības, lai būtu mīlestība un par ko mīlēt. Lai sieviete vienmēr justos kur? Kā mazā piedzīvojumā. Jūs zināt, vīrieši, kāds lielākais noslēpums sieviete, kā iekarot sievieti, vienmēr būtu mazā adventurā, piedzīvojumā. Sievietēm tā patīk šī neparedzamība. Viņš iedomājas, mēs ejam, mēs izkrītam no gultas ārā, un mēs esam Āfrikā, un mēs esam izpēt un lecam ārā, un viss draudzenes, nevar būt, tā nebija baila. Es nezinu, es pat nesapratu, kas notiekās. Ārprāts, es arī gribu tādu vīrieti, viņš ir Indiana Jones iemiesojums reinkarnācija. Iedomājies, neparedzams vīrietis, fantastiski, un vēl šis vīrietis ir stabils, vispār perfekts vīrietis. Iedomājies, vīrietis neprasa, te jau noteikti negribās iet uz teātri, vai ne? Vīrieši tā saka, jūs zināt, jā. Te jau noteikti gribās palikt mājās, vai ne, ar manīm, skaties hokeju, vai ne? Cik jā, protams, mīļais, galvenais, ka tev labi ir. Vīrietis, ko dara? Vīrietis aizsien acis un aizved uz hokeju. Un aiztais austas ciet. Sievietēm nav, ka tas ir hokejs, bet pārsteiguma moments te bija pareizi. Vienalga, ka bija tur aplēja tev ar alatajā spēlē vai kas, bija bēdīgs beigas, bet viņš uztaisīja šo pārsteigumu. Tik viegli aiztaisīt acis un aizbāzt augustas sievieti, nezinu, neredz, nesaprot, kas notiekās. Viņa jau ir piedzīvojums milzīgs. Un ieliek hokejā, un cik ārprāts, viņa pirmā emocija, tas nenormāls, viņa hokejs, vienalga. Mīļais. Saprat, ka sievietēm es vajadzīgs ir, ko jūs pasakat, bet kā? Kā jūs to visu izdarījāt? Kā? Kā jūs pasniedzāt šo dāvanu? Dāvana var būt bārbele, bet jūs bārbeli pasniegsiet gaisa balonā virs Francijas. Kā tā bārbele būs? Vai ne? Tāpat ir pasniegt bārbeli Eko Stokman tunelī. Jā, tā būs bārbele, tā būs bārbele. Bet tā būs bārbele, tur tā būs Francijas īpašā bārbele. Kā jūs pasniegsiet, saprotiet? Bārbeli var pasniegt divās dažādās vietās, bet kā? Tāpēc man atceries, kā jūs pasniedzat kaut kādas dāvanas. Vīriešiem dāvanam jābūt praktiskā. Tas arī viss. Ja dāvana ir ezotēriska, tad ko viņš to dāvanu ezotērisko darīs? Piemēram, ja vīrietim uzdāvinās akmeņus, ko ielikt iekšā ūdenī. Izskatās praktiski, bet ko viņi tur dara iekšā? Tie tikai netīri. Sēdus, nē, strukturalizē visu. Tur pārstīns iekšā veidojās. Parāda man tās pārstīns. Tāds pats ūdens krāns, viņš speciāli paņems ūdeni no krānzers. Speciāli. Kam tu sūdi naudu izteici? Cik maksāja? 500 eiro. Kāpēc? Pa melniem akmeņiem. Es tev pagalvas ar. Jā, bet vīri saprot, ja sieviete tev nepateiks, cik viņa tu naudu iztērē vēl kaut kur. Vēl 15 akmeņos krāsiņās kaut kur. Tas ir 500. Viņš skatās uz reakciju. Kāda reakcija? Normāla reakcija tā,
Viņam paliek vieglāk, bet ja vīrietis eksplodē, tāpēc arī vīriešiem padoms nekad netaisiet mīmikas, jo sievietes ļoti labi redz mīmikas vīriešu sejā. Spēlēt pokeru. Vienkārši tāpēc sievietēm nevar samalot. Viņš skatās, es iztērēju 100, skatās, nekad 200, 1000, pakustījās. Žēl, vai ne? Žēl bija. Manas dēļ. Žēl. Es katru dienu tev tā ēst, gludindreibs, un tev žēl bija, vai ne, 1000. Var uz 100 tāpat būtu rieģiet, bet viņi skatās, kur ir robeža, kur ir skala. Viņi pēt, kur ir skala, viņi skatās sev uzmanīgi. Sievietes, jūs arī neko nevarat noslēpt. Jums ir ziniet kā problēma, jums ir emocijas rakstītas sejā. Jūs nevarat noslēpt savas emocijas vispārībā. Jums nevar. Tāpēc, kas ir, jums pasaka mīlestība, jums ir, Kā jūs filmas paskatāties? Vīrietis skatās, vīrieši pa bišķi nesmījās filmās komēdiju. Ha. Hi. Wow. Sievietes, viņas jau kustās līdzi, deķieķerās, krūzē. Viņas dzīvo līdzi. Vīriešiem nav tā, vīrieši skatās filmu pareizi. Noskatījos, normāli, 6 acis, Galvenais, ka bija ko ēst filmas laikā, Lai vismaz kaut kas liederīgs arī bija, Sievietes nevar noslēpt emocijas daudz ir. Sievietes jūt vīrieši, bet viņam 6 spēcīgāk visu šī pasaulē. Ja vīrietim liekas, ka viņš ir samalojis, nē, nedomājiet. Sievietēm vienkārši bija rezerves plāns, viņas priekšā aizgāja, izrēķināja visu. Sievietes vienmēr visu izrēķināja, ko jūs slēpjat. Viņš saka, tu man samaloji, labi, man bija tā B plāns. Tu man samalojies, pēc tam tev tur samalojies un būs līdzsvarā. Viss ir aprēķināts. Ja viņas jums ļauj malot, nozīmē, ka viņam bija B plāns. Ja viņas ļauj samalot. Nākamais. Lai 5. punkts, tas mums būs mazliet jāpaskatro, ļoti interesants punkts ir. Ģimene ir vajadzīga un šie soļi apkārt, ka viens otram soli vispār šajā rituālā. Viņi saka, mēs veidojam ģimeni, lai iegādātos lielopus un rūpētos par viņiem. Lielops mājdzīvnieks. Izstāstīšu, kāpēc. Jā, tā kā viņi to solis, 5. solis. Lai iegādātos lielopus un cits dzīvnieks. Kāpēc? Tieši lielopus? Jā. Tieši lielops, nevis mazos lopiņus, ko vīrietis gribētu. Manas tāds lopiņus, ko ir pastumt malā. Kāpēc? Kas cilvēkā es pamanījuši, kad jums parādās mājās kaķīts vai sunīts, ko vīrietis, protams, negrib, bet sieviete grib. Vīrietim, negribot jāstrādāt, lai pamīkstinātu savu sirdi. Jums sirds paliek mīkstā, kāpēc? Jums ir 5-6 jāceļās, gribot, negribot. Ja jums būtu piečurāts kopis vai sagrausts, jums ir jāved ārā. Un tā kā brīžiem es pamanu to, kad es, piemēram, atceros, ka es paliku viens, es runājos ar savu suni. Ko te man suņi riebjās, viņam spauski, bet tā kā man bija vien, viņš vienmēr nāca man palīgā. Es neietos nekad mājā vietā, es nezinu, kāds man mājās gaida. Jā, bija skaisti. Ja ziniet šo smieklīgu anekdoti, ja iespundē pagrabā vīrieti un suni un 3 dienas nelaiž ārā, attiesiet durvis pēc 3 dienām, kurš būs laimīgs redzēt vīru? Sieviete vai suns? Kurš luncinās asti? Suns vienmēr ir laimīgs redzēt savu saivību, pat pēc nedēļas nebarojot, sitot. Sievu stundu nepabaro, vai neapmierina vienu vēmu, un 3 dienas pagrabā. Protams, mājdzīvnieks pats par sevi vediskā kultūrā nav tīrs, viņa mājās netur. Kāpēc? Tāpēc, ka dzīvniekam nav evolūcijas, ja viņa mājās tur. Kurš no jums negrib būt kaķis vai suns? Jūs suns un jūs kaķis. Es negribu. Iedomājiet, mūsdienas sunim un kaķim pat no dibens savs jāslauk, jūs zināt to? Es gribu tā, kas ārā dzīvoju. Jā, redziet, bet kad dzīvnieks dzīvo ārā, viņam pašam jāizdzīvo ir. Kad viņš dzīvo mājās, viņam nav jāizdzīvo, viņam nav instinkti dzīvnieku, viņš nātīstās kā dzīvnieku, viņš nāstrādā savu dzīvnieku karmu. Jo mēs, principā, dzīvnieku degradējam, paņemam pie sevīm. Jo viņam vairs nav dzīvnieku instinkti, viņš ir mēbelīti. Es redzēšu tos kaķis mēbelītis, tāds mazas kājas, viņš tā šūpojās pa istabu. Kaut 40 kg kaķītis svēr tāds maziņš. Un ar burgeris ēd kopā saimnieku, kaut skatās filmas.
Viņam nav nekādas evolūcijas, viņš pat nezin, kāds ir kustēties dabiski. Viņam nav evolūcijas, tāpēc neturiet nemosies šos dzīvniekus mājās. Jo es maz turiet padomājot, kur viņš skries, kā viņš būs dzīvnieks. Jo viņš šos instinktus, viņam jātīš šie instinkti, un viņam jācieš. Ja viņš cietīs, viņš iemācīšies savu mācību vairs nepiedzimt, viņš negribēs piedzimt šajā ķermenī. Ja kāds guļ, viņam tur apslauk dibeni, baro, viņam uzmācās. Nu, mīļais, tu bantīti matos, tur kaķis, kā māmiņas dara, tu saķemējies, tā, nu, dēliņi, nu. Pilnīgs marazms, ja paskatās vecām tantēm. Viņa vārds runājās, un mans suns runājās, viss vecmāmiņas likt, viņš man saprot. Es domāju, kas tu vecmāmiņas? Nē, viņš man saprot. Viņš man atbildē, viņš pamāja galvu, jā. Parunāties vecmāmiņam savām. Jūs jau tādi paši būsiet. Neuztraucaties. Vīrieši var būt pats, mans suns man saprot, mēs medībās kopā runājāmies par tiem visiem. Un dzīvnieku obligāti mīkstinās jūs sirdi viennozīmīgi. Tāpēc, ka jums būs arī jārūpējās par viņiem. Par to, ko jūs rūpēties, jums jāpaliek ir kādam mīkstākam. Ja jūs būsiet ciets, jūs nevarēsiet mainīties. Ja jūs būsiet mīksts, jūs varēsiet mainīties. Jo ciets virsums ļoti grūti ir izmainīt. Tā kā viņi paliek mīkstāk pēc bērzēšanas, viņiem kaut ko ielocīt, tev izlocīt, tev iztaisīt. Ciets virsums jūs neizlocīsies. Tā kā paliek mīkstas sirds, sievietes pat pieglaužās vīrietim, ka viņam mīkstas sirds paliek. Vīrietis, viņiem bail ir. Vīrietis tāds mīkšķak. Nu, tagad tu drīkst man pieklausties. Tā. Jā, viņš ir. Es paskatos, kādreiz jums. Ja jums kādreiz ir ļoti, jūs esat ļoti novērīgi cilvēki, kādreiz varat teikt kinoteātri, jūs varat tā nomās paskaties, kurš ir pirmā randiņā, kurš nav. Pirmā randiņā viss pēc programmas ir popkorns, kola, viss ļoti smalki ir. Vīrietis paņēmis drēbes, ir salicis uz vienu krēslu, viņi sēž, un kā tev liekas, filma šī? Viņš prasa viņai viedokli. Tad, kad ir attiecības un kāds, ko drēbes tur nomet? Ko tu paņēmi sūci, ko tu līdz aklēs kusām? Tur ir ļoti pavēlīgi viss. Kā ir attiecības sākums, tur ir tik skaisti, nekas tā kā filmās. Tur, nekas tev augsti nav, apsekš kājas. Tur tik skaisti, nu. Tur tādas rūpes. Var redzēt, ka vietas gribā šis paliek tik mīkst un siedz, prāt, cik foršs. Un tad kā attiecības pagājuši, ko paliek tas mīkstais, mans Jančuks? Tagad palicis vienkārši Jānis ir. Viss, kur viņš pazies šis puisis skaistais? Tāpēc, ka nebija pa ko rūpēties. Tāpēc ir šie bērns vienmēr ir vajadzīgs, tam sirds paliek mīkstāk. Vienmēr mēģiniet turēt savu sirdi mīkstā attiecībās. Lēmumiem jābūt jā, ne vīrietim, bet sirdi jābūt mīkstai ir. Ārišķīgas varbūt, ziniet, tās tiešām vecis, ar nokačātām rokām, ar enku, tetovējumu uz plecu un viss kārtībā. Bet tik līdz jūs esat blakus sievietei, aizmirsta, ka jūs esat darbā. Ar sievieti nedarbojas darba režīms. Ātri, fiksi. Nu, es saprotu, atlaidīšu. Nedarbojās mājās šais frāzes. Ar sievieti jārunā savādāk mazliet ir. Viņa saka, mīļā, tu jau tik brīnišķīgi ātri steidzies, vai ne? Cik jā, brīnišķīgi ātri steidzies. Es esmu brīnišķīgi, jā, princese. Nedabā fiksa, nu, ka davai samazināšu algu, visu. Nenopirkš dāvanu. Sievietes nešantižē. Sievietēm nesaka tā. Neuzteicis sievietes, nenopirkš dāvanu. Tā es pacēst. Un viss dāvanas atnesīs un noliks tev priekšā. Ko tu esi nopircis? Tāpēc, ka tāpēc vien nepareiz vārdi. Nepiekšies dāvanas. Tu pārējās dāvanas pirkt, tāpēc, ka ķipā, es tev taisi ēst, jā? Jā? Tāpēc? Nu, protams, ka es pirkā tāpēc, bet sievietē tas ir ļoti aizskaroši. Noliks dāvanas priekšā, saim dāvanas. Un es taisīšu tāpat tev ēst, man neko nevajag, neko nepieņemšu. Viss. Jā, čau, viņa aizvērās. Un vīrietis saka, es tikai pateicu, tev pieliek sālu klāt ēdienam. Viss. Uzreiz automātiski sievietē ļoti, ļoti uzmanīgi jārunā. Labāk tāpēc ir vīrieši gudri vienmēr klusē. Viņi ļoti maz runā. Tāpēc, ka viņi ir pateikt kaut ko tādu, pa ko viņi var nožēlot. Labāk ir paklusēt, teikt. Ko tad 2 minūšu pauze ir? Nesakiet neko. 3 minūtes nesakiet. Pēc 8 var sāk domāt, tu te nomainījies, jo tu mēnesi ir pakustējies, garastāvoklis nomainījies ir. Bet 2 minūtes bez emocijām.
Tas jums dar vīrieši? Paklusēt. Es zinu, ka grūti, ka sieviete bieži vēl uz muļķības un uzdevums jautājumu. Un kā tu domā? Tik saka, paklusē. Sievietēm neinteresē jūsu viedoklis. Viņas tikai pajautāja pieklājības pēc. Jūs domājat, ka jums baigi interesē sievietes, pasakiet vīriešiem? Un reizēm ir interesanti. Jā, bet nav jāizsakās un jāmāc pareizi. Nē, no aizskatu nevajag. Jā, nu nevajag mācīt. Viņi saka, kā tu domā? Es būtu tā un tā darījis. Nē. Es tikai tā pajautāju, ko domā, bet tev nav man jāmāc uzreiz. Man tā parasti sievietes vecākā saka, es tev neprasīju mācīt. Es kā vecāka lai aizmirs. Es tev neprasīju mācīt, es tikai padalījos. Un paprasīju pieklājību frāstāt, kā domā. Lai tu nebūtu tāds izstumts. Tāpēc vīrieši domājat, 6. solis, lai iegūtu dabas atbalstu, jūs spērat attiecībās soli. Kāpēc ir vajadzīgs dabas atbalsts? Ir ļoti skaista frāze, man no saviem hitā bija rakstīt, es pat norakstīju, man patikās, var pierakstīt, cilvēks nav dabas saimnieks, bet daba ir viņa saimniece. Un rīkojās ar cilvēku kā vēlās, kā īsta saimniece. Bet daba ir saimniece, ja? Tam tik un rīkojās ar cilvēku kā grib, ar saimnieku kā viņa vēlās. Tas ir tā kā daba un vīrietis, jo daba ir sievišķā, viņi rīkojās ar vīrieti kā viņi grib. Ar attiecībām, ja tur ir ego. Tāpēc jums vienmēr ir jāgodā daba. Vienmēr jāgodā daba. Tāpēc, ja cilvēks atrodas pie dabas, viņš vienmēr pasakās viņai. Vienmēr mostaties, vienmēr pasakieties, paldies mātei dabai. Tas ir tik fantastiski. Mēs nesen kaut kad bijām Give and Get festivālā, mēs sēdījām ar draugu Mākonīti. Mik, tu nebija, ka mēs pateicāmies te upītei skaistē. Mēs sēdījām un slavinājām upīti. Mēs teicām, cik fantastiski, ka tu ļauj mums sūtbrāļiem nomazgāt savus dibenus un vispār jau tevī. Nu, kas mēs tādi esam? Viņa ir tīra un dzidra, un tāpēc lūdzu pieņem mūsu netīrums, ko mēs tevi atstājam. Un, kad tu ieies ūdenī, ziniet, kā būs sajūta, kas iznāks, ja tā ar ūdeni, kaut kas neaprakstāms. Tikai tāpēc, ka jums bija pareiza noskaņa. Tikai tāpēc, ka jūs ņemsiet tomātus no dārza, mainīsies jūs noskaņa pret dzīvi. Es jums garantēju to. Mēs nesen smējāmies svētdien, es lasīju svaigādājiem lekciju māzi, kas teica, ja jūs gribat būt svaigādājs, sāciet mājās audzināt tomātus un bazilikus un sarunājieties ar viņiem. Jūs vēl vairāk būsiet paēdis no šo tomātu, no šo ķirbu, ka jūs ar viņiem būs attiecības. Jūs teiks, mīļo ķirbīt, tu esi tik fantastisks, viņš augs milzīgos ātrumos, un ka jūs viņu ēdīsiet, jūs teiksiet, es paņemšu no tevīm daļu, bet es apsolu, ka tev būs vēl brāļi. Es audzināšu vēl tavus brāļus un vispārējos. Jums ir attiecības, jo cilvēks vēl barojās kaut kādu ļoti augstu procentu no pranas. Ziniet, kas ir prana? Enerģija. Cilvēks barojās no enerģijas. Un, kad cilvēks barojās no enerģijas, viņš ir laimīgāks paliek. Jo ēdiens patērē enerģiju. Sabiet, ka jūs ieliekat iekšā ēdienu vēdrā, jums viņš jāsagramo. Ziniet, cik tur pāriet enerģija daudz? Tāpēc mīliet baziliku mājās un tomāti. Pasakieties dabai paldies. Ejiet ārā pa ceļu, pasakieties, piedod daba, ka mēs nelietīgie cilvēki esam aizmālējuši visu tavu skaistumu ar betoniem, ar asfaltiem un izindējuši tev. Piedod lūdzu mūsu. Jo es zinu, ka daba vienmēr soda mūsu. Ziniet, kā daba mūsu soda? Jūs paši redzat ar visādiem plūdiem, visu kaut ko. Jo viņi saka, es jau jums negribu neko slikt darīt, bet jūs nesaprotat, man jābūt balansē. Ja mēs jau nesaprotam. Paņēmāt koku, nopirkāt krēslu Optims mēbelēs, iestādiet koku pretī dabai. Jābūt ir attiecībām starp dabu, jums nav attiecības ar dabu, jūs cietīsiet. Jums nebūs laimes ģimenē, tāpēc, ka jums nav attiecības savā starpā ar dabu. Ja domājat, cik ezotēriska lekcija, veidosim attiecības ar dabu. Kā? Vienkārši pateicu, pasakoties. Jo dabā jau tas ir kādreiz vēdiskajos laikos tik veiktas šīs vēdiskās ziedojuma ceremonijas. Ziniet, iededzina uguni, vai, piemēram, bija barbariskāks, ka met aitas vulkānos iekšā un vēl kaut ko tur met iekšā savu mātu, vai ko tur met iekšā, un cilvēks met ko bija dīvains, bet vismaz kaut ko ziedoja. Labi, nevajag ziedot savu māti, vai ko tur jauno, vai ko tur.
Bet vēdiskos laikos pietika tikai, kad graudus liek iekšā. Graudus, banānu, augļus. Pasakās mātei zemē ar šo ceremoniju, kur died speciāls mantras un padieva augšā ir ļoti laimīgi. Viņš saka, ka cilvēks saprot, ka viņš nav valdnieks pār dabu. Ja mums liekas, ka mēs esam pakļāvuši dabu, daba saka, jā, protams. Uzsika nipu, uznāk lietas, viss noslīg. Jūs esat tiešām baigi spēcīgie. Un nebūs koki, insakos elposiet un visām, jā. Labi, ok. Pieņemiet lūdzu to, ka jūs tikai dabas kalpi, jūs atnācāt šeit, lai kalpot dabai. Ja jūs gribat dzīvot saskaņā ar dabu, ejiet pie dabas, daba mums viss pateiks priekšā. Jums ticiet man, ja jūs mīlēsiet dabu, jūs nekad nenomirsiet pat ziemā tur. Fantastisks atklājums. Otrā pasaules kara laikā Krievi, viņiem nepatika kaut kādi cilvēki, viņi vedīs mežā vienkārši 100 cilvēkus un atstāja tur Sibīrijā. Lai nebūtu jārūpējās par vājākiem. Viņi izved ārā kaut kāds 300 cik cilvēkus, izdārā tur mežā, tur -40 grādi ir, aizved prom. Un pēc gadiem brauc un ved nākamos, ja aizbrauc tur ciemats uztaisīts ir. Tur ārā -40 nekas nebija. Viņš, kā mēs gribējām dzīvot. Un mēs lūdzāmies, viņi lūdzās dabai. Lai aizsargā bērns vispār jau izraka zem zemes, atrada zemes saknes, visu kaut ko ēd un uztaisīja veselu ciematu tur. Viņš saka, ok, vismaz mēs jūs neredzam, viss kārtībā. Un viņi veselu ciematu, mēs pie -40 grādiem var uztaisīt. Tu domājies, kādi cilvēki gribēja dzīvot, tie cilvēki gribēja dzīvot. Viņi nebija tā, ka mēs, mirsim paniku. Viņi domā, kas jāsāk darīt ir? Jāpadara kaut kas ir. Cilvēkiem bija iekšā šī sapratne par dzīvu. Viņi bija saskaņā ar dabu. Ja jūs noliks pie dabas, jūs izdzīvosiet? Es sevišķi ilgi. Jā. Mēs negribētu dzīvot ilgi. Kāds tūkstu dzīvot, tad nekas interesants nav. Mums jau nebūtu šis motivācija dzīvot. Bet cik fantastiski redzēju šos cilvēkus, kam ir viens drēbes, kam ir pašiem sava māja, zeme, viss apkārt ir. Fantastiski cilvēki, jūs redzat, kādiem enerģija ir. Es, piemēram, redzu šādus lauku cilvēkus, manam iedvesmu, viņiem pat matu vairāk nekā manas galvas ir. Man brālis Miks, viņš arī laukiem dzīvo un palīdz cilvēkiem. Fantastiski, tā, paldies, ka tu dari to. Un mums ir piemērs, kā dzīvot cilvēkus un būt ar kuplākiem matiem nekā man. Daba arī par matiem parūpējās. Tā kā redzēt, man nav vajadzīgi, es sēžu iekšā un visādi infrasarkani, man tas sildi un viss, man tad mati nav vajadzīgi. Tā kā ķermenis pasaka, nē, bet redz, viņam tomēr mati ir noderīgāk, viņam augsts, tā kā paldies dabai, ka viņi sildi tev galvu. Nākamais solis, ko mēs speram, 7. solis ir, lai iegūtu draudzību, par ko mēs runājām. Tas ir pats galvenais attiecībās, lai mums būtu draudzība. Kad mēs ejam apkārt viens otru, mēs domājam, mums vienmēr būtu attiecībās draudzība. Ja jūs gribat perfekts attiecības arī beidzās ar draudzību, jo zinat? Ja ir labas laulības bijušas, tā ka vīrs saka, man jādodās ir garīgā ceļojumā, bērni ir izaudzināti, par tevi ir kas rūpējās, kad vīrietis pieņem šo atstīšanās dzīveskārt, viņš iet prom, sieviete ir priecīgi, viņš saka, tu beidzot mīļais. Tu esi prom no ģimenes un garīgosies. Cik var sēdēt garāžā? Ja ticiet man, vīrietim bērni pieauguši, viņš marazmā iet, mēs pamanījuši, vīrietis nezin, ko darīt. Viņš garāžu 15 reizes krūs skaita pierakstu. Sēž vērmendārs, odeklonzē, šahu spēlē. Viņš nezin, ko darīt. Viss. Tas ir laiks, kad vīrietim pēc 50 gadiem, kad bērni ir izauguši, kad sievi ir nodot bērnu rīcībā, un kad sievai un vīriem bijuši pareizas attiecības, nevis tikai tā, tu mans, es tava, viss, nav citas attiecības. Kad sieviete pareizi vīrieti mācījos garīgi augt, un viens otram ir šo gaismu devis, viņi saka, vīrieti, ir laiks doties svētceļojumā uz nākamajiem medību laukiem, augstākiem. Iedomājieties, cik tas ir grūti. Pateikt ģimenei. Es pastāstīšu vienu stāstu. Viens garīgais skolotājs iet viesvētību vienam skolniekam, viņš teica, visu mūžu dzīvo kopā savā ģimenē. Viņš dzīvoja savā ģimenē, dzīvoja un fantastiski mīlēja savus bērnus, vispārējos mazbērni izaug un viss. Un tā viņš piegāja pie savas sievas un teica, ļauj man lūdzu, iet garīgi ceļu, braukt uz svēto vietu Vrindāvanu, Indijā dzīvot. Nomirt tur, svētvietā.
Sieva saka, malacīts, sakrāmēju somu, izgudināja drēbīs garīgās, un piesmērili, izskatās vairāk jogiskāks tur. Un, zin, kā sakrāmēja bērni, teica, tēti, super, uztaisīja veselu atvādu ceremoniju, kad tētis brauc nomirt uz svētviet, aptuveni priecājās. Vesels orķestrs bija un viss. Un tas vecais kungs aizbrauc uz Indiju, uz to Vrindāvanu, viņš izkāp ārā, aiziet pie skolotāja, nu šeit mēs esam skolotāji, esam gatavs mirt šeit. Skolotājs 3 dienas papētīja, viņš brauc atpakaļ. Jo tu vienīgais, ko tu šeit dari, tu runā tikai par savu ģimeni. Tu neesi šeit. Tu neesi šeit. Un tas vecais onkulis, viņš brauc prom, viņš tādā bēdīgā noskaņumā, es visu mūžu dzīvi aizbraukt uz to svēto vietu, tur viss tik skaisti, tādi cilvēki, svēti cilvēki, viņš nomirst. Pa ceļam uz mājām vilcienā. Karma. Visi skolnieki pieskiem pie skolotāja, saka, skolotāja, tu esi trakse? Viņš vilcienā nosprāga, tā kā suns. Viņš ziniet, kur viņš bija domās? Šeit. Svētā pilsētā Vrindāvanā. Ja mēs esam tur, kur ir mūsu domas, jo mēs varam būt šeit lekcijā, bet kur mūsu domas ir telefonā, piemēram, redziet, vai kaut kur citur. Mūsu domas var nebūt šeit. Mēs domājam, kā mēs pabrosim savu sunu kaķi. Pagāju, tur es noslēdzu, mēs esam tur. Bet skotājs jau redzēja, ka galvenais ir, kur tu atrodies sirdī. Ja jūs tiešām esat attiecībās, tad jūs esat attiecībās. Jūs varat būt darbā, jūs varat strādāt pa 20 stundām, jūs varat atbraukt uz Angliju, strādāt uz Norvēģiju, bet sirdī jūs būsiet ģimenē. Un sieviete un bērni nekad nesajutīsies vientuļi. Tāpēc, ka būs šis milzīgais Wi-Fi connection 15G. Ir tāds, jā. Nu, viņiem ir. Tie, kas mīl, tiem 15G. 4G tāds blues līmenis. Mums ir 15G pats. 1000 G mums ir. Ka mums ir šis Wi-Fi connections, mums nekad nebūs sajūta, ka mēs neesam. Sien lekcītē tu gatavoji par mīlestības līmeņiem. Fantastiski, skaisti, piemēri no vēdām. Pa stāstiem. Viens no līmeņiem ir, kad ir tiešām augsta mīlestība, ka viens bez otra nedzīvo. Ja ziniet? To sauc tā. Ja vīrietis, ir ļoti daudz gadījumu, kur bijuši mīlestība. Skaistā filma. Notebook, esat redzējuši? Kādu nomira? Atceraties? Nekās notebookā viņi nomira, ka vīrietis nomira, viņa arī nomira. Viņi apgulās vienkārši gultā. Jo viņi viens bez otrs neredz dzīves jēgu. Bija dzīves piemēra, kad situācijā, ka nezinu, bija sieviete, viņai vīrs aizgāja karā kaut kur, un viņai vīrs nomira karā. Viņa tieši tajā pašā dienā nomira. Viņam ir tāds Wi-Fi connections, ka viņi vienkārši neredz jēgu. Nu, kāds toks man dzīvo bez viņas ir? Tāpēc ar vēdiskā laikā sievas gāja uguni iekšā, ko pēc tam mūsdienās izmantoja, met iekšā sievas, ej, vīrs vīram, cepies. Apnika, jo viņš, ej, cepies kopā, tev vīrs beigts ir. Nē, tur sievietes gāja brīvprātīgi, viņas bija spīdē, ka viņas gāja iekšā gaismā. Iedomājieties, sievietes saka, bērni ir izauguši, vīrs nomirs, man nav vērts dzīvot. Es dzīvoju dēļ vīru un iet iekšā ugunī. Jūs varētu? Ot ir mīlestība, ja? Ja tā ir zemes mīlestība. Tas nav kaut kas saprotams mūsu mīlestības līmeņos un mēroklās mēs nevaram saprast. Vai kāds vīrietis būtu gatavs savus krūtis likt priekšā lodēs savai sievietē. Ir tādi vīrieši, bet instinktīvi. Sievietē, kur sauc dzimtene. Jā. Dzimtene un vēl kaut kam tur. Bet vai mēs būtu gatavi? Šī ir mīlestība un šis pamatā ir draudzības sākums. Vienmēr būvēt ļoti spēcīgi draudzību savās attiecībās. Ļoti svarīgi draudzība. Tiešām, ka mēs cienam viens otru un atveramies. Es gribēju pastāstīt šodien vēl. Ja kādi jautājumi varbūt ir izveidojušies, jā. Cik tālu atpakaļ? Cik tālu atpakaļ? Jā. Nu, to nebija piedzimis. Ja mēs skatāmies vediskais laiks, principā mēs runājam par vedisko kultūru, tas varētu būt aptuveni 5000 gadus atpakaļ. Tas bija tas augstais latiņš. Bet joprojām 200 gadus atpakaļ tāda paša rituāla notikās, joprojām notikās. Bengālijā ievies tikai 2004. gadā vārdu šķiršanās laulības. Viņiem nebija valodā laulības šķiršanās. Viņi nezin, kā to ir pateikt. Piemēram, viņi atbrauc ciemās, piemēram, Angļi atbrauc ciemās, mēs esam savu sievu šķīrušies. Viņš saka, jūs guļat atsevišķās gultās? Cik, nē, mēs šķīrušies, esam atsevišķās mājās? Cik, nē, esam šķīrušies. Viņi atbrauc pie mātes uz nedēļu, padzīvot, vai ne? Cik, nē, mēs esam šķīrušies vispārībā.
Kā tas? Viņi nesaprot, viņiem skaidru, viņi nesaprot. Saka, mēs vairs negribam būt kopā. Jā, nu pāries, tas jau nekas. Saka, nē, vispār nē. Tā arī pāries. Jo viņi jau zina, ka tas viss pāries. Mēs jau nesaprotam to. Tāpēc, ka mums vienmēr poga ir kompjutera ēri, ko iemācījos poga? Restart. Visam var piespiest restart, arī attiecībām. Bet nevar piespiest attiecībām restart. Viņus jāturpina. To be continued. Turpin. Ja jūs nepabeigsiet attiecības, kad ap divi piekritīs, jā, mēs šķiramies, attiecības nekad nebeigsies. Net mīlas 3 stūrus, esmu dzirdējuši. Televizors un divi. Nekad nebeidzās attiecības. Ja kāds nav beidzis attiecības, viss, abiem diviem jāapsvežās, es tā palaižu. Un tā nopietnies, mēs ar to plēšu, načūp, mīļos, samīļos, un sākās viss. Nē. Atvada seks. Jā, viss pēc amerikāņu pīrāgu variantiem kaut kādiem tur. Nav tāds variants. Tāpēc mēs runājam par to kultūru, kas bija kultūra. Ja, piemēram, aizbrauks uz Bengāliju vai kaut uz veciem Krievu ciematiem Ukrainā, tur, protams, šo kultūru varēs redzēt. Un viņa būs tik skaista, likās cik dabiska. Nu tāda, kad tiešām tāda cilvēka dzīvo vēl, kas pasaka viens otram paldies. Mēs tā, ka, piemēram, Zviedrijā, jau ziniet, ja palaižas sievieti pa priekšu, viņi jutās aizvainot. Jā. Jā, es varu pieredzēt, bija viestādi, viņas nesaprot to. Bet tas ir dīvaini, vai ne? Nu, kad mēs jau mīlam no sievieti, bet mēs mācāmies arī, būt arī vīrieši, bet jūs jau neļaujiet mums to darīt. Ko te viens vīrietis ļoti censtos, viņam būtu ļoti grūtas. Ja visi apkārtie veči teikt, zem tu polstas vai kas vainas, tu dumšies, nedara tā, mums tas būs jādara. Kāpēc viņas jūtas aizvainotas? Sievietes? Es domāju, tur vieno, bet kā viņas arī var? Pēc, kad vīrieši, viņām liekas to, ka viņas nevar durvis pastumt. Ja durvis tā kā pietiekami smagas, pareizi. Viņi saka, mums paši kā mēs muskuļi, mēs paši varam, mēs to varam palaist pa priekšu jaunais cilvēki. Viņas paši pa sevi grib parūpēties, jo ego aug. Mēs pašas varam. Ja tu pati vari kaut ko dzīvē izdarīt, tev nav enerģijas, kas par tiem gribēs parūpēties. Jo tu pateici enerģiju, ka es pati varu. Tu pateici ģimenes enerģiju, ka tu pati gribi būt vīrietis ģimene un rūpēties par to. Protams, situācija. Kurš par viņu parūpēsies, ja mēs pati? Parūpēsies, neuztraucies. Tas ir kodeks pasaules. Vienmēr vājāk kaut kāds parūpējās. Vienmēr atradīs kāds, bet tāda pasaule nav, neviens piemērs nav. Vienīgais piemērs Latvijā, un tas pats to atradīs. Tas ir tāds pasaules fenomens kaut kāds. Un nevar būt tāds, ka pasaulē viss ir izjūtas harmoniski. Ir sieviete, ir tēviņš. Pasaule. Dzīvniekiem tā arī notiekās. Viņiem viss tev kā sakārtots. Mēs tad paskatīsimies, vēl kāds jautājums varbūt ir. Kāpēc 5. punktā maigumam ir specifiski vajadzīgi tieši lielopi? Lielopi? Jā. Aha, tāpēc, kad lielopi, mēs domājam tā, ka tie ir govis. Okay. Kāpēc govis? Tāpēc, ka govis ir mīlestības iemiesojums. Piens ir šķidrā mīlestība. Sievietes zina to. Jo sievietēm vairāk mīlestības, viņam vairāk piens ir krūtīs, ko bērni barot. Sievietēm nav mīlestības, viņa nebēs ko barot savu mazulu. Jo govs ir mīlestības iemiesojums. Jo govs nekad neprasa. Tu drīkst paņemt no tiem pieniņu. Viņš kā, protams, ir mīļais. Viņi pat neko nesaka, viņi slauca, viņai nav žēl, un viņi tā mīl savu teliņu. Es pamanīju, kā govs mīl savu teliņu. Kā viņa laiza vispāries, viņam milzīgi mīlestība iekšā. Govs visādi ir aprakstīts, ka govis ir no vienīgie dzīvnieki, kas ir no garīgās pasaules. Surabī saucās. Govim sanskrit vārds ir surabī, govis. Un īstās govs tāpēc ir tāds milzīgs, viņam auss tā kā zaķiem ir tādas. Un viņas ļoti dīvaini izskatās, viņam piens vienkārši nenormāli daudz piens ir, viņam ir. Un tās govs vienkārši viņam tāds šļunkā, viņas iet tādi zvāniņas skan. Ja es Indijā būšu, redzēt, viņam saucās, ka paštami pat, kad govs izgrazno. Govis visas izgrazno. Viņam apzīmē, viņam izkrāso rāgus, katrs savā krāsā, un tā mīl govs. Govi mīl, viņi vēl vairāk piendot, tāpat kā sieviete. Un govi ir šī bezcēloņa mīlestība iekšā, kas nav sastopama citos dzīvniekos. Govs vienmēr upurējās, lai bērniem viss kaut kas. Citiem dzīvniekiem ļoti grūti ir. Piemēram, pētiķiem bija eksperiments veikts. Pētiķi paņēma bērnu mātu un lej ūdeni iekšā, tādā tilpnē. Liekšā, māte tā turēja bērnu uz galvas. Visu laiku turēja virs galvas.
Tik līdz ūdens sāk smelties mutē, aiz zem kājām palika bērni. Automātiski dzīvnieks. Jauks eksperiments. Jā, tad dzīvē kaut kas līdzīgs neatrodas ir. Tā kā nekad tad, kad lielopiem ir minēti šīs govis. Un arī, ja mēs skatāmies, kāpēc vajadzīgi dzimnēji govis, lai vīrietis būtu vīrietis. Lai viņam būtu šī zeme jākopi, un lai vīrietis attīst šīs vīrišķās īpašības spēku, atbildību. Ja viņš audzināja no bērnības viņam atbildību, ka viņam jārūpējās par zemi, ka viņam ir spēks, viņam ir fizisks. Ja vīrietis neizlādījās fiziski darbā, kur viņš izlādēsies fiziski? Jā, uz sievieti. Ja viņam vajag fiziski izlādēties, vienīgā fiziskā nodarbošanās, ko vīrietis zina sievieti, ir nesāt rokām, jā, un atspiesties un cilāt viņu, jā, tieši tā. Seks. Jo tāpēc, ka visi runā, kad seks laikā cilvēks nomet 5 kg, kas FHM, tur bija rakstīts ar joki. Nomet kalorijas milzīgas un pumpas nemetās un UTT visādi brīnums sarakstīti ir. Nav tas tā trauki, tas tāds mīt līmenī. Bet, ka vīrietis atrodās pie dabas, viņam pat apetīti mainās. Ja tu esi kāds padzīvojis pa laukiem, tur tāda apetīti ir dieviņu tētiņu, vai ne? Tu nezini, jā, vēl. Cik garīgi dzīvoja. Jā, arī ko ēd. Bet, ja cilvēks normāls ar fizisku darbu no rīta līdz vakariem, viņš šūpjās pa sievu un pa saviem bērniem tur, ja viņam bērni kā 5-6. Es domāju, ka vīrietis zina, kā tas ir paēst. Kā tas ir padzerties pienu un to kā taudziesmā raksta piena krūzi, maizes klaips un viss pusdienas, viņš vienkārši moči tālāk. Tas ir tas, ka tie lielopi to, ka pa viņiem jārūpjas zemi, jākopja, apkārt jābūt laukiem, šiem skaistiem uzkoptiem, kurēs zāli. Šis ir attiecības ar dabu atkal, ko dzīvnieki palīdz atkal attīstīt. Vēl kāds jautājums ir? Tu tā ieklapojies tā, to pieklājīgi uztaisīt tā, jā. Tagad mēs parunāsimies, mēs līdz jausmas laiks ir. Es iziešu, kā izskatās ģimenes dzīve 3 gunās. Tas būs tāds labs piemērs un redzēsiet dzīvē. Gunas, sanskritā nozīmē nevis guna, bet gunas nozīmē virves. Tiešā tulkojumā virve vai īpašības. Gunām ļoti daudz nozīmes ir. Īpašības vai kačas, to krievis saka. Pirmais ģimenes stāvoklis vai ģimenes tradīcija vai ģimenes izskats ir saucās tamaguna. Tama. Tie, kas zina, ko nozīmē vārds tama. Tie nesaka, ko nozīmē tama. Tie, kas nezina. Tumsība. Tamaguna nozīmē tumsībā. Cilvēki dzīvo tumsībā. Ģimenes attiecības tumsībā tiek būvētas. Kādas izskatās attiecības tumsībā? Kurš vēlēsies teji? 1, 2, 3, 4. Tur var sataisīt apakšā tāds mazs. Ir mazs. Kur var saliet iekšā tāds čaļņikiņš. Es nemaldos. Pa kreisi kaut kur. Redzi kaut kur tur? Vēl pa kreisi augšā. Tur bija tāds čaļņikiņš. Tas sameklēs, ja domā. Kā izskatās tamaguna attiecībās? Tumsība. Tas izskatās ļoti jautri. Izskatās tā, kad abiem diviem ir priekšstats par otru. Viņu priekšstats. Viņi pat nesarunājās, lai uzzinātu, kāds īstenībā priekšstats ir. Viņi viens no otra ļoti tālu atrodās, un viņi nesarunājās. Viņiem neinteresē vienam otram viedoklis vispārībā. Ja viņi jau zina, ko viņš domā pareizi, es tagad zinu, ko tu domā jau. Es jau zinu tev nostāju, pat nepajautājot. Un tik līdz principā šajās attiecībās pajautā otram, ko tu domā, pilnīgi viss pretēji ir. Tāpēc, ka šajās attiecībās, tamagunas attiecībās, kad ģimenes attiecības ir tamasā vai tumsībā, viņi nejautā viens otram, vienkārši blakus. Vienkārši atrās blakus viens otram. Viņiem neinteresē attiecības. Viņi ir. Kāda izskatās tumsībā ģimene? Nevīžīga. Nav kārtības, mājās nav saimnieka, ja sieviete nevar būt saimnieks, viņa tēlo saimnieku, bet viņa pilnīgi nesanāk. Tas nozīmē, ka nav saimnieks. Ja saimnieks kaut ko dara, viņa tēlo saimnieku, bet sieviete nesanāk būt saimnieks. Sieviete mājās nekad nav saimnieks, viņa saimniece, kas komandē saimnieku.
tā ģimene izskatās to, kad viņai ir māja vienmēr smirda, vienmēr ir netīrīts apkārt, nevīžība, vienmēr mājās ir ķildes, vienmēr māja nesaskaņas, vai vienkārši saucās ignorants, vispār nesarunājās. Tas pats tā ir, vienkārši nav sarunāšanās. Pat strīd, viņam strīd ļoti maz, bet, kad pasaka, tu esi slikts, tu arī un aiziet prom. Viņi pat nerisinā. Parašajās attiecībās pat seksīs nevieno, un vienkārši viņa tumsībā, viņa ir nenovīžīgi. To variantu var aprakstīt ar Maskavas ielas tām mājiņām, kurās dažās durvis nav īsti, un nevar saprast, cik tur ģimenes iekšā dzīvo. Un viņas tiešām ir tā, ka viņām ir tur, bēdīgs stāvoklis, tur Latvijas krimināla kronika paskaties, tur tās ģimenes ir parādītas. Briesmīgs stāvoklis, kad viņas pilnīgā tamasā dzīvo, tumsībā. Pīpē tur pat met pelnas gultā un pēc tam aizdegās netīšām paši tur un visu kaut ko tur. Tā ir tumsībā ģimene. Viņiem attiecības nav. Viņi pat negrib risināt neko mainīt. Viņām vienkārši viņi neredz. Tie cilvēki vairāk neredz. Viņi ēd gai, tur pat kauls met zemē, sunu pabaro, tur pat gultā iekšā. Tur pat gultā visu dara. Tā ir tumsība. Ja gultā cilvēks visu dara, tā ir tumsība jau. Viņi pat nemaina ap to veļu neko tur. Tā ir tumsība jau. Nākamā ir Rađaguna. Ko nozīmē Rađa? Ko nozīmē Maharadž vārds? Maha nozīmē liels, Radž nozīmē valdnieks. A Rađa, sanskritā tas skaistākais visā, tas Rađagu nozīmē kaislības, jo valdnieks vienmēr atrodas kaislībās. Katrs vārds nes gan lietu vārdu, gan arī īpašības vārdu, ļoti interesanti vienmēr sanskritā papēr. Tas nozīmē, ka Rađaguna, tie smukajos iekšā maisījumi bija fantastiski tējas. Redzēji, kas groziņā ir? Ir tāpadās. Superīgs, jā. Tur superīgs tējas iekšā. Un Rađaguna principā tas nozīmē kaislībās, attiecības kaislībās. Rađa nozīmē kaislības milzīgas. Tur mēr virizmotas ar un viss, kā saka krieviski, napakazuhu. Zini, kāds izskatās? Visi perfekti. Mājā perfekti, briljantiņi, Svarovski, tur viss perfekti. Viens otram saka, jā, tu šitās ir istabas čības, un šās ir toaletes čības, iegaumē mīļais. Tur viss tādā ārišķībā ļoti izteiktā. Un vienmēr viss ir baigās drāmas. Vienmēr emocijas, milzīgas emocijas. Tu man, es tev, jā, un fonā mūziko ieslēdza pastiprināt visu. Milzīgi, tur ir emocija pasaule, kaislības milzīgas. Un vienmēr viss balstās uz ķermeniskām lietām. Tu man, es tev. Izdevīgi, galvenais te kaimiņi mūs apskauž. Galvenais te visi redz mūsu mašīnā, jābūt skaistai, kaut mēs nemākam braukt, bet jābūt ir. Ziniet, ka šī mašīnas pirmā nokšana tā kā sacensības starp vīriešiem. Kad pēc nopircis ir. Un tas smējās par manu Opel, labi nopircis BMW, un viņš ņem kredīti fiks un vispārējais. Rađaguna ir milzīgāk, bet Rađagunā cilvēks var pacēlēs, jo Tamagunā cilvēks ēd gaļu, dzer, pīpē, vispārējais. Ar Rađagunā jau vairs nepīpē un īsti nedzer cilvēks. Bet viņam patīk ļoti asu un visādi. Asēdieni ģimenē patīk. Visu laiku prasās kaut kāds sporti un tāds nemieris. Ģimene nemierā visu laiku dzīvo. Bērni vienkārši līdz vakaram skrien, censīts skrien, mamma skrien. Tāds nemieris laiku ģimenē. Jo Tamagunā viņi ir tādā tumsībā, ka viņi pat neko nedara. Viņi izspļauj gaisā, tu nāks atpakaļ prekš. Viņi pat nevar paiet malā. Saprotiet, viņiem vairs nav dzīvē moduls. Ar Rađagunā moduls ir izsisties labklājība. Šeit ģimenē labklājība ir ļoti svarīga. Mums jāparāda visiem, kas mēs īstenībā esam par bērziņiem. Īstie bērziņi, vienīgie. Jā, mēs esam tie īstākie koki no visiem kokiem. Nākamās attiecības būvējās saucās satva. Šis vārds noteikti dzirdēts. Satvisks. Aizies vārds satvisks. Šāds atvasināts ir. Satvisks nozīmē skaidrībā, kad attiecības ir ļoti skaistas un garīgas. Satva guna, jā. Satva guna. Šīs attiecības jau ģimenē, tur pavisam citas vērtības sevi.
Mēs šajās attiecībās izpētam visu, izrunājamies, mēs konsultējamies. Mēs uzprasam, kā tu domā, kā tu jūties, kā tev šodien noskaņa, kā tev lūkšanas no rīta skaitījās. Vai šodien saule pietiekami labi spīdēja logā to mīļā? Viņiem ir tādi jautājumi, ko no malas liekas pat dīvaini, ja klausās. Viņa tā dīvaini valoda. Viņš neprasa sievai, kā iet, tupels nopirkt? Normāli, vai ne? Nu, davai, čau. Viņš ļoti personīgi jūt savu sievieti. Emocionālā līmenī viņš pat viņu sajūt vairāk. Jo viņam attiecības balstās uz sapratni. Viņi saprot viens otru bez vārdiem. Ļoti spēcīgs Wi-Fi ir. Tāpēc satvagunā principā jau tiek pētīts ļoti svētie raksti. Tāpēc Vēdas ir fantastiski raksti, kur dod zināšanas par visiem dzīves stāvokļiem. Kā celties, kā gulēt, kā bērns ieņemt, kā neieņemt, kā pareizi ēst. Vēdās tas viss ir aprakstīts, tā ģimenes dzīve būtu laimīga. Ja viņi ņem piemērus no cilvēkiem, kas kaut ko sasnieguši ģimenes dzīvē, tāpēc Vēdas to sniedz. Un šajās attiecībās viens otru grib padarīt laimīgu. Jo tamagunā viņi pat nepamanā kāds cits, jo ziniet attiecībās. Saka, kā lai tad vīri saka, mēs esam 7 gadus kopā, ziniet, tumsībā smējās parasti. Mēs esam 7 gadus kopā, un sieva saka, es gribu šķirties no tevim. Kā? Mums tak viss ir ideāli. Ar Radžagunā viņi tikai domā katrs par sevi. Jo tamagunā viņi pat nepamanīja, ka otrs vispārībā. Viņi tā īsti nesaprat, ko viņi izdara. Satikāmies, bērns radās, un jā, tu ar ties, jā, mēs kopā dzīvojam. Ar Radžagunā viņi stāja, ko dara, viņi skatās. Tu man krāp, es tev arī krāpšu. Tu man nopērk dāvanu, man arī jānopērk dāvana ir. Tu tas pienākums ir. Ļoti izteikts Radžagunā. Skaidrībā tur viens otru tikai ceļ uz augšu. Tikai vēl laimi, laimīgumu vēl, tikai gribētu tev labāk mīļas. Es negribēšu. Ziniet, kā ēd iemīlējušies. Ļoti grūti palicis pēdējais sieru gabaliņš uz šķīvi ir. Un tad vīrs saka, ņem mīļā. Saka, jā, nokošās un dod viņam pusīt. Un viņš arī jau pusīt nokošas viņai, un viņa arī pusīt dod. Esam kādreiz to darījuši, vai ne? Jā, par zemeniem vai ķirsīšiem. Kaut kāds līdzīgs stāsts mums noteikti bijis. To sauc tā ir tā satvaguma, bet viņi visu laiku iedomājas attiecībās. Tas nav tikai 1. gadā, vai 1. mēnesī, vai 1. nedēļā. Tas ir visu laiku viņiem tā ir, ka viņi domā tikai par otru. Galvenais, lai otram būtu labi. Un satvagunā cilvēkam vairs nav kur jāskrien. Viņam viss ir beidzies, viņam nav kur jāskrien. Viņam nav par ko jārūpējās, viņam nav nekādas depresijas, nekāds, viņš ir mierīgs jau. Viņi ēd ēdienu bez sāls, bez pipariem. Viņi ēd visu svaigu, viņiem patīk gaišums, viņiem patīk daba, viņiem patīk, kur cilvēki nelamājās. Viņi tādi cipelnietieši dzimeni. Staigā pašu austās aitas drēbēs, jo tak mīļotās sievieti viņam uztaisīja. Kaut tad briesmīgs džempers. Zini, kā vīrieši parasti uzdāvina sievietēm tāds. Sievietes uzdāvina vīriešiem tāds ļoti skaists džempers. Tu dodies jau? Un tad sanāk tā, ka vienmēr padomājiet to, kas jūs esat, kurā līmenī jūs attiecības gribat būvēt. Ja jūs gribat celties augšā attiecībās, vienmēr domājat par augstākiem mērķiem. Tad, kad jūs domāsiet par augstākiem mērķiem attiecībās, jums būs ļoti vienkārši pacelties. Galvenais ir vienam otru celt. Man ir šī dienas mācība, ka jāceļ vienam otriem. Visur. Jāpaceļ garīgi ir un jāaug pašam ir vienmēr garīgi. Jums ir kādi jautājumi par šīm 3 gunām attiecībās? Jā, palielam, tad, kad tu esi sapratis, kurā gunā tu esi, tad tas, kas ir jādara, būtībā ir jāmēģina ievērot tā instrukcija, kas ir no satvagunas, un tā jārīkojas. Jā. Tu paliks labāk. Nu, bet, protams, tu sev savaldi. Tu, piemēram, saka, attiecībās, ja mēs ēdam gaļu, tad par kādu mieru varbūt ģimenē runa, tāpēc, kad mēs jau apdu piesaucam mājās nāvi. Mēs jau piesaucam agresiju, tā, kad cilvēks ēd dzīvnieks, viņš jau piesauc nāvi mājās. Viņš jau piesauc agresiju. Jo dzīvnieks, kad nomirst, kas notiekās, viņam asinīs izlāst tādu hormonu, kas tā kā toksīni parādās, viņš jau mirst.
Ja attiecības ir tamagunā, ticiet man, mums principā mums ir attiecības tamagunā. Sieviete pat māja pucē visu laiku tur satvagunā. Viņai neviens neliek. Viņa tā ir audzināta, viņa tā grib. Vīrietim neliek strādāt sievieti. Vīrietis pats grib strādāt. Saprotiet? Un satvagunā vīrietis atnesīs 1 eiro, sieviete būs vienkārši tik laimīga. Atverīs 10 eiro, viņa saka, wow, mēs tik bagāti, mums pārticība būs visu mēnesi. Viņi pilnīgi uzticās vīrietim. Ar atžagunā atnesīs 10 eiro maz, 10 000 maz, 1 miljonu maz. Vienmēr ir vairāk, pareizi? Ar cilvēku dzīvo ļoti augstā dzīves līmenī, viņiem ļoti tīri ir. Šis viss. Tāpēc vienmēr būvēt šo satvagu un attiecības. Bet nekad neaizmirstiet to, ka mēs neesam tajā līmenī. Sāciet ar mazumiņu, satīriet, izmazgājiet savus zeķes vīrieši. Mēs izmazgājiet. Sievietes izmazgājiet lūdzu veļu. Pats fantastiskākais piemērs, kā man draugs smējās, paldies, kā man draugs smējās, pats smieklais, kas ir, saucās veļas dienas. Visu nedēļu mēs metam netīro veļu vienā čupā. Viņi tur sāk smirdēt, bet tas nekas vēl nav veļas diena. Sievietes mazgā veļu katru dienu. Viņas nāc tā netīra veļa. Tāpēc ar mājās ir tumsība un strīdi. Tāpēc, ka vecuma, iedomājies, strīds bija, nav tikai strīds, netīrās drēbes pēc pārošanās, nav tikai pāris pēc strīdiem, tiek iemest iekšā veļasdiela, un tur tās dusmas paliek, viņas ap māju izplašās. Vienmēr, ja kaut kas mājā noticies strīds vai kaut kas nepatīkams, vai mazgājiet māju, mazgājiet drēbes, tāpēc, ka tur smalkā forma paliek iekšā, saprotiet? Smalkums jau paliek iekšā. Jā, vīra, ko tie pakūpiniet mājās. Ja jūs iesiet skaistās mājās, tur vienmēr patīkams mažos satvaguns mājās. Vienmēr kāds vīraks vai dabīgs puķis vai kaut kas tam. Jo jūs iesiet iekšā un ziniet kā? Wow! Iesiet iekšā netīrā mājā. Iesiet kaistībās, ja jūs tā kaut kas jāsaka darīt, ir skrien pa māju, viss kustība baigā, es gribās kaut kā tā. Jūs iesiet mierīgā mājā, jūs tā. Cik patīkam un viss dzer tēniet, viss mierīgi. Om, viss pārējie. Om. Miers. Viņiem iekšā miers ir. Un apkārt visi mierīgi, vai tu paliksiet nemierīgs. Viņus vienkārši. Tu bija tāds nemieris. Jā, un mēs tur spēlēju hokeju. Viņš saka, jā, draugs, tu spēlēji hokeju. Hokejs. Viss miers. Brālis saka, es sapratu. Hokejs. Aiziet uz tādām kompānijām, uz tādām cilvēki, kas ir tādi nosvērti, viens klubiņš, viņiem ir tādi ļoti nosvērti. Svaigādāji, visu laiku pēdienu runā, atnec viņiem dalās ar receptēm. Tāpēc, ka ļoti grūti izdzīvot svaigādājiem. Aiziet uz citu klubiņu, kas, piemēram, hokejs, jums ir paskaties, tas tur zemgus vai kā viņi tur, ja? Tas tur kaut ko akali izcities tur, un tas ir, viņi tur vispār dzīves, viņš muļķis, viņš man brālēns, man kaimiņš bija un sākās tur stāstāt. Katram ir kaut kāds savs lauciņš, atnāk uz jogas istabu, viņi saka, davai ēdam, man tur, nezinu, tur jogojamies vai kaut ko tam līdzīgi. Ir katra vieta nes kaut kādu savu enerģiju, tāpēc arī katras attiecības nes savu enerģiju. Tāpēc vienmēr ejiet pie labām attiecībām, jo no labām attiecībām jūs mācīsieties. No labām attiecībām jūs mācīsieties, no labām attiecībām jūs iesiet tuvāk pie Dieva. Uz atradām es pastāstīšu sievieti satva gunā, kāda izskatās attiecībās. Vīrietis, viņš bija invalīds. Iedomājieties, vīrietis invalīds, kājas nav. Reiz viņu gāja, un vīrietis ieraudzīja prostitūtu. Skaistāko prostitūtu. Un čatnāk māja un sieviete pamana, kaut kas nav kārtībā ar šo vīrieti. Tie bija vēdiskie laiki. Kaut kas nav kārtībā ar šo vīrieti. Viņa saka, kas tev pa vēlmi ir? Zini, kā sievieti jūt. Viņa saka, vīrietis saka, es ieraudzīju prostitūtu, man ļoti iegribējās viņu, es iekāroju viņu. Sieviete saka, labi, dārgais vīrs, viņa aizgāja pie šos prostitūtas un sāk viņai kalpot. Viņa tik labi kalpoja šai prostitūtē, kad šī prostitūte teica, es piepildīšu jebkur to vēlmi. Sieviete saka, man vīrs viņš ir invalīds, viņš tev redzēja un viņš tev iekāroja. Vai tu varētu pavadīt laiku viņu kopā? Viņa saka, protams, tu esi tik labi kalpo un man fantastiski, protams. Sieviete paņēma uzlika savu vīru mugurselmā uz muguru un atnesa pie prostitūtas nolika. Saka, vīrs,
saimniec, pēc cik laika atnāk viņu savākt, pēc tik un tik. Vīrs apsēžās, nu pat kājas viņš nevar izlocīt, bet viņš izloc rokas un laimīgs, viņš nu pat būs baudīšana. Prostitūts ir viena no senākām profesijām, jūs ziniet, vispārībā. Un tā laikā prostitūts tā mācīja apmierināt vīrieti, ka viņš vienkārši bija ekstāzē. Prostitūts bija skaistas, koptas, ļoti gudras. Attiecību jomā viņas bija ļoti gudras. Un viņas parasti pat sniedz padomu attiecībās. Un šī prostitūta bija viena no viedām prostitūtām. Vienkārši viņai tāds darbs bija. Un kas notikās? Viņa atnes 2 traukus ar ēdienu. Pirms visu tā procesa, tā pieklājīgā ģimene, tad mums prostitūts norod drēbes no sākam. Sākam pabaroja vīrieti, uzprasīja kā ģimenē, kādas problēmas ir. Un viņi runājās un jautā, kāda ģimenē problēmas, kā tu jūties, un tā garīgā dzīvē iet. Prostitūta jautāja vīrietim, es sievu, tā bija prostitūta, atcerieties. Bet vīrietis saka, tas vīrs saka, kāpēc viens un tas pats ēdienas 2 dažādos traukos? Viens zelta traukā, viens sarūšajā metālā. Viņš, tu gribi zināt, jā? Viņš, ka redzi, tu skaties, ēdiens tieši tāds pats, gan vienā, gan otrā traukā, bet tu skaties uz iepakojumu. Jo tavs sieva un es ir viens un tas pats, tikai āršķirīgi mēs atšķiramies. Augurs jau būs tas pats, bet iepakojums ir cits. Vīrietis teica, paldies, paklinājās, sauciet sievu. Es sapratu. Saprotiet, iepakojums tikai svarīgs ir. Vīrietis skatās uz iepakojumu. Iekšieno tieši tāda pati visām sievietēm. Tāpēc jūs esat sievietes. Ja sieviete ir piedzimušajā ķermenī un negrib būt sieviete, viņa cieši. Pilnīgi viņai vāks ir, nu. Viņai grūti ir, viens ir nesaprot vispārējais, tik daudz svētību viņas ir. Kā jums patīk šis veidiskais stāsts? Ir tāds daudz sievietes, kas tā dara. Nav. Tāpēc tas bija laiks, kad tiešām viņi mācījās, viens no otru mācījās. Tāpat kā viens vīrietis, valdnieks, viņš bija ļoti skaists, Bila Mangla tā kurs, viņš ļoti skaisti dziedāja, viņš bija fantastisks. Viņš ir precējies, viņš ieraudzīja prostitūtu. Tas bija 500 gadus atpakaļ, 600, Bila tā kurs, man kas bija. Viņš nebija tā, viņš 1000 gadu robežās viņš bija. Es aizmirstu, kad 800 gadu. Viņš ļoti skaists dziedātājs bija. Un viņš ieraudzīja prostitūtu. Ļoti skaisti. Viņš arī neko nevar izdarīt. Naktī. Ārā lietas līst, viņš jūt prātā, viņš grib pie viņas. Viņš izlec ārā, ielec upē iekšā, pieķerās kaut kam klāt, pārpeld pāri, izrās, tas ir līķis. Nu, kas pa gangu peldi. Izlec ārā, kāp augšā par loku pie tās sievietes, kāp augšā, viņš pamanā, ka tā ir čūska vispārībā. Viņš neredz neko, viņš skrien tā kā akls pie prostitūtas, viņš uznesās augšā tādu vētru, viņam pier pāris, viņš mīļotā, esmu šeit pie tevīm, man vairs neko nevajag. Tā sieviete paskatījās uz viņu un saka, būtu tā mīļais vīrieti skrējis pie Dievu, kā pie manīm. Vīrietis paklinājās un aizgāja uz svēto vietu dzīvot. Un pat saņem vēl izdūri savu acis. Viņš šeit, manas acis ieved man netikumā. Es vairs negribu redzēt nevienu sievieti, jo es nespēju valdīt par savām acīm. Patīk šie vediskie stāstījums. Viņi ļoti pamācoši. Vienmēr mācieties to, kad ir augsta latiņa jāzina, kādas izskatās attiecības. Ja jūs nezināsiet, kādas izskatās attiecības, nebūs šie svētie raksti, nebūs šīs bībeles, korāni vai vēdas vai šie rakstus, vienkārši nezināsiet, kādas ir ideālas attiecības. Jūs taustīsiet tumsā, tā te. Kaimiņi ies pie kaimiņu un mācīsies gudrībām, bet viņiem ir pilnīgi atšķirīgi abiem uzskati, kas ir sieviete. Ja, piemēram, es pajautājat vīrietim, ko nozīmē laime, tas būs tik fantastiski. Es jums pastāstīšu no piemēra no dzīves. Viens vīrietis, viņš ir padarīts sievieti laimīgi. Sieviete sēž, skatās televizoru. Viņam tāda iedvesma nabaga, viņš grib sievieti padarīt laimīgi. Viņš nopērk puķis ārā lietainā laikā, rozes ar ērkšķiem. Ienāk mājās un met savai sievietei virsū. Nu kā vīrietis, es saskaties filmēs, kā rožu lietus. Sieviete bļauj, tur lapas asa, ērkšķi krīt virsu, skrāpē, un slapjās lapas, krīt nabagam virsu. Un viņš ir mīļā, vai ne? Cik forši! Viņš ir bļauj, nolamā viņu vēl par to. Jūs saprotat, kas ir abiem laime, ir pilnīgi atsevišķas lietas. Viņš ir neko slikti neizdarīja, pareizi? Nu, ko viņš slikti izdarīja? Neko.
Pareizi. Bet problēma bija tāda, ka viņš nesaprot, ka sieviete ir maiga, jo viņam būtu tas normāli, ka viņam tā darīt. Viņš paņem to rožu un iztīrīja zobu, tiek labais. Forši. Bet tā ir sieviete. Kaut kas maigs un skaists. Viņš nabaks vienkārši, viņš vienkārši nabaks nepārslēdzās. Tāpēc nepieprasiet no vīriešiem attiecības maigumā, tas pats, kas jums ir. Viņiem maigums ir šie iekšu, kāds tur betona klucis vai kas. Nedomājiet to, ka jūs esat tam tev vienādi, jums maigums un mīlestība viens un tas pats. Izrunājieties, lai saprast, kas jums tas tāds ir. Vai jums ir, dārgie mīļie, kāds jautājums? Kā īstiem latviešiem jums ir kaudzējumi jautājumi? Varbūt tas ir pārāk sentimentāli šajā lekcijā, vai kā, bet man ļoti patīk kaut kā padalīties pa sirdīm. Tā kā laulība dzīve ir ļoti skaista, ja mēs pieņemam viens otru, kādu mēs esam, un necenšamies mainīt. Mēs esam kopā. Ja ticiet man, jūs maz ko varat izmainīt. Tā jums karma būs jāatstrādā. Un principā cilvēkiem ir laimīgas attiecības, viņiem ir bijuši kopā iepriekšējās dzīvēs, jūs tāpat arī nesatiekaties. Jūs esat bijuši kopā un veidojuši šī ģimenes. Tā kā jums kārtējo reizi eksāmenis neizdevās. Tāpēc jums saka, ka jāveidoja. Mīļie dārgie, jums jautājumi ir vai nav? Vēlreiz jautāšu. Tagad bija tā minūšu pauze, ieteicamā, ka pēc grāmatas parastā saktā. Jā, īstenībā. Tu izglābi šo grāmatas apgalvojumu, labi? Tātad, ja tas ir slikti vai nevēlami evolūcijai, ka mums ir dzīvnieki, kas dzīvo iekštelpās. Kāpēc tā ir noticis, ka viņi jums tādi ir, kas dzīvo iekštelpās? Nu, latviski sakot, tur Dievs jau nav mazais bērns, nu kaut kāds tur fiškā pakšā gan jau viņam ir. Domā, kaķis neizdzīvos tās mājas ārā? Nu, kaķis varbūt izdzīvos, man tur vecais suns noteikti neizdzīvot. Par vecos viņš vienmēr pie mājām var dzīvot. Viņam neiet runa, kad viņš iekšā nevar dzīvot, viņš pie mājām var dzīvot. Nu jā, bet ja es dzīvoju dzīvokli, viņš nevar dzīvot uz ielas. Padomā pats, vai viņas pie vērtiem dzīvokli, kāpēc viņi paņēma dzīvoklī? Tā nebija man izvēle. Nu redzi, kuram tā izvēle bija? Vecākiem to liek. Redz, kāpēc? Droši vien tāpēc, ka es viņu atstiepu mājās, un jau draudāji un teica, ka mums vajag šo pamesto kucānu paņemt pie sevi. Redzi, ja būtu teicis, viņš būtu pateicis, nu, nav vieta, laika apstākļi. Mums būs māja, tad dēls. Tāpēc ir vīrietis mājās, kas kontrolē šīs lietas. Jo sieviete ārprāts, es zinu, kā man draudzene atvilk mājās sunu un kaķi. Vienreiz naktī nāk pēc saules mājās un saka, čau! Es domāju, kas ir pārāk liels čau bija. Cik mums draugs ir. Pie mums dzīvos. Es saku, kā draugs? Nav problēma, draugi, vienmēr pie mums dzīvo kādu. Viņi saka, jā, bet viņš ir melns un 4 kājām. Es saku, labi. Es piecījos, paskos, kaķīt, mjau. Atnāca visu ceļu līdzi. Viņš saka, es par viņu rūpēšos. Viņam es visu piečurās, es visu rūpēšos, slaucīšu visu. Kā jūs domājat, kurš to darīja? Jā, saprāt, esi. Tad pēkšņi viņi saka, viņa zana, tu sēdi? Es saku, es sēžu, jā. Sēdi, necelies kājās. Jā, tad tur izskan suns iekšā mazkalibra kvaukšs. Es saku, kas tas tāds ir? Ai, man māsīts aizbrauc, protams, jāpies, kad būs nedēļa. Ziniet, nedēļas saucās. Iet mēnesis, jau gads, jau 3. gads jau pagājis ir. Čeprojām māsīts un mēs viņu pieskatām. Sapratiet, suns pats par sevi, viņš jau nes ar žēlumu līdzi, ka pa viņu jārūpējās ir. Tāpēc viņam ir tā mūsu izvēle, ka viņš iepriekšā dzīvē ir gulējis dīvānos. Ļaujiet viņam evolucēt. Jo dzīvnieki, kas dzīvo laukos, viņam pilnīgi savādāk ir. Viņiem struktūra ir savādāk. Viņi izskatās pēc dzīvniekiem. Mūs tie kaķi un suņi izskatās ļoti dīvaini. Tāds butaforijas man brīžiem liekas. Kad es te paskatos pa logiem, te redz tad milzīgs suns, un es domāju, tā kā privāta māma, tas saimnieks aizņem viņu velk. Tas suns viņu velk tur. Es domāju, viņš nabags grib skriet. Viņš grib kustēties, un mēs viņu mokam šeit. Ļaujiet viņam. Čak jā, bet ja es nebūtu paņēmis, viņš būtu noslīcis. Jūs domājat, ka jūs viņam baigo pakalpojumu izdarījāt? Paņemot pie sevīm. Domāju, ka viņš baigās starā ir, nomirta to, ka viņš pēc tam vairs nevajag paiet, ka viņam vienīgais, kas aiziet no tejiem līdz turiem pačurāt. Baigās skaidrs dzīvot ir, tas ir tā kā invalīdu mājās turēt, ziniet. Viņš neko nevar izdarīt. Tāpēc vienmēr padomājiet, ko jūs ņemat. Ja jūs esat lasījuši Mazo princi, atziniet to zelta frāzi. Kā viņi skan?
Mēs esam atbildīgi par tiem, ko pieredzinām. Vot, un tāpēc jums ir atbildīgi, tāpēc jums ir grūti no tā aiziet. Bet vienmēr domāju tāpat arī pat cilvēkiem, jūs viņu pieredzinājāt, jums būs jānes sekas. Pēc par mājdzīvniekiem, jums viņš mājas mājdzīvnieks ir, labi, lai ir, bet nedara kļūdas tālāk tādas. Viņš jums palīdz tev nomērina, kaķis nes jau kādu enerģiju, uzsūc visas nomērina, bet viņš spausi visos stūros, to es pažināt, ot īpaši kāds virtuvē ir, kuram patīk virtuvē, spausi visur, un pats labākais, ka pēc laika jūs vairs neredzat viņas. Bet, kā atnāk ciemiņi, viņi redz, viņi visur ēdienos, visur, tā kā mērķis spausi pa virs. Visur, bet jūs jau neredzat, jūs jau esat tajā tumsībā. Bet tie, jūs ziniet, ka tie matēri ir miroņi, nu. Beig matērija. Labi, mums arī krīt ārā, man pavisam daudz izkritis ir. Bet mums nekrīt tik daudz kā dzīvniekiem. Ziniet, cik viņiem daudz mati izkrīt dienā? No glāvi. Jā, paliek čup. Tā kā jūs dzīvojat kopā šo smilšu čupu un blūšu čupu un vispārējais. Iedomājiet, cik viņi tīri pa savu dibenu laiza. Laiza jūs, laiza visu apkārt. Domāt, nē, mans viņas duksīts! Viņš ir palaiz dibenu. Nē. Jums gribētu, piemēram, cilvēks atnāk, piemēram, labi, es neteikšu, es nolaizīs dibenu, nāk dot buču tev mīļā. Jums patiktos tas? Bet sunim tas ir okei. Pareizi? Bet tas tā ir, nu. Mēs taču viņiem vienojāmies, ka cilvēkiem ir to vienlaiz. Nu jā, bet, okei, bet sunim tur pilnīgi briesmīgi kaut kas ir. Cilvēki viens otru, mēs turien esam iznākuši arī ārā. Tas vēl tā, bet, nu, ja mēs paskatāmies, nu, dzīvnieks tur, kultūra, to sauc par kultūru. Bet kaķis ir tik jauks. Es nesaku, viņš nav jauks. Es saku, tas jaukums viņš var dzīvot arī ārā. Bet domā, ārā, tas nebučot. Nu, bet, protams, nu, jūs domājat, kā ārā kaķis dzīvos, viņš jau kā arī pelīts atbaidīs, kas nenāks mājā. Jums kaķis vismaz nelaidiet viņu virtuvē iekšā, vismaz vienā vietā nelaidiet viņu virtuvē, jo viņš visu enerģiju savāc. Dzīvnieki visu enerģiju savāc no virtuves. Pasakiet sunim, neskaties uz ēdienu. Pamēģiniet pateikt. Aiztais acis, kad tu nāc virtuvē. Noķiers vēl kaut ko pats. Viņš nevar, nu kā viņš neskaties uz ēdienu, viņš aiztais acis un tad nāc virtuvē, nu. Viņš gribēs ēst. Tāpēc uz šīs jaukās notis mēs sakam paldies visiem un ķersimies pie vakariņām, ja solītajām. Tā kā visi paliek uz zupu, aicina jogas istabu Nese. Tā kā mīši, paldies, ka atnācāt un nākam otrdien lekcijas tēmu jūs varat izvēlēties. Viens, mēs ejam iekšā ajurvēdā, otrs, mēs ejam attiecībās. Kur es gribu izzināt vēlreiz, man ļoti patīk, ka šī lekcija nav bijusi 25 vīriešu un sieviešu pienākumu. Tā ir tāda klasika. Tas 25 ir sievietēm un vīriešiem cik? Viens. Šis jau nelikā. Jā, bet šitas nav bijis. Tu vismaz nedzirdējies. Pārējie ir dzirdējuši, tie vecie givengetieši dzirdējuši. Tad mēs izvēlamies ajurvēdu vai attiecības? Ajurvēdu. Attiecības ajurvēdā. Ajurtiecības. Labi, tad mēs jutēsim tā, ka to paļūt mēs izrunāsim kādu citu dienu. 25 vīriešu un sieviešu pienākumu. Bija kaut kas par ko tam Nē, tiem pienākumiem mēs neesam runājuši. Tas bija citos. Tas bija Mārupē. Tie bija citi pienākumi, tie bija ēšanas pienākumi. Vai nu mēs varam izrunāt 24 ēšanas pienākumus? Jā, Kā uzzināt, kā izdzīvot virtuvē, tur ir ļoti pareizi, kā ēst. Pagaid, tā jau ir vēc lekcija būtu prēšana? Tur ir pa došām. Loģika. Nu kā tev ir pita, vata vai kapkaļ, kas tev espēc, kas tev jāēd vispāriesē? Par to. Par attiecībām. Es izdomāšu, labi? Jā, Labi, paldies milzīgs.